Esiet sveicināti mūsu cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Klāt atkal otrdienas vakars un, protams, Radio Merkurs ēter atkal mūsu kārtējais raidījums Gaismas pils. Nu, ārā jauks laiks, protams, klausītāji kā nu kurš, visi pat nedzird raidījumu visā garumā, jo aizkavējušies dēļ skaistām vasaras izklaidēm, visādi festivāli notiek, visādi koncerti, kari, un ne tikai koru kari, bet arī, tā teikt, esot sācies faktiski trešais pasaules karš. Nu, bet ko tad mums te darīt? Mēs tādā pīļu dīķī šeit vāramies un lēnām izmirstam. Nu, šī sakarībā jādomā, ko darīt. Ne visi grib, tā teikt, laisties dibenā tajā pīļu dīķī. Daži peld ķeprojās, daži stipri optimistiski brauc ar kuģi un saka, ka nav nekāda te slīkšana, viss mums ir kārtībā, un rāda arī pat piemērus, kā, ko vajag darīt, kā vajag darīt. Nu, šodien man Radio Merkurs ēterā ir ļoti optimistisks viesis, viņš ir ļoti labi informēts, gudrs cilvēks, Aleksandrs Kirstens, viņš ir bijušais Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs, viņš interesējas ļoti plaši par notikumiem pasaulē, par to, kas ir bijis, kas pat laban ir, kas būs. Nu, bet lai tā, sāktu mēs šodien iekustēsimies, es domāju, nu, ar to jauno Vilni. Jaunam Vilnim ir praktiski jau izsācies faktiski, sabraukuši viesi, bet lūk trīs viesiem Kobzonam, Gazmanovam un Valērijai, kura ir apmainījusi starp citu savu vārdu, jeb uzvārdu. Viņi saka, uz viņu tas neatiecoties, viņi visam cits cilvēks, to Valēriju viņi varot nelaist iekšā, kā viņiem patīk, arī teātris liels un kumēdiņi, bet nu kā ir tā ir. Tad, kā tad, Aleksandr, tur ir ar to jauno Vilni? Pamēģina mūsu klausītājiem radīt iespaidu un izteikt savas domas, cik tas ir, kā tu pats zini, vieni saka, ka nebūtu mums jaunais Vilnis, tad Jūrmala vispār nogrimtu, paliktu, tā teikt, no tā pīļu dīķa pat peļķīts, tur tāda viena dīķa galā būtu palikusies Jūrmala, bet redz, jaunais Vilnis ienes tur daudzus miljonus, tur ļoti viesi prominenti sabrauc un cilvēki skatās un mēs tiekam popularizēti sevišķi Krievijas skatītāji acīs, jo šo te jauno Vilni ar visiem tiem humoru vakariem un tos taču rāda visa gada garumā līdz nākošam gadam praktiski, gan uz jauno gadu, gan jaungada dienā vēl atkārtotos Jūrmalas notikums, jo tās dienas ir vairākas un nevar tā no vienas vietas, bet tik nedēļas par raidījumam un tad katru otro mēnesi atkārto, jo cilvēkiem ļoti patīk un ir pieprasījums, jo daži aizbraukuši slēpot, daži vasarā peldēties, tā kā visi neredz. Un tas ir liels notikums un tur ir ļoti daudz cilvēku un, teiksim, Krievijā ļoti viņš ir populārs un patiešām Jūrmalas vārdu, bet būt no otras puses atkal, vai Jūrmalai ir vajadzīga šāda te slavēšana, vai Jūrmalai vajadzīgs šāda popularizēšana, ka praktiski runājot pa Jūrmalu, Jūrmalā praktiski visa ir gandrīz izpirkta, visas tās labās vietas, tur ir iefīrējušies ārzemju investori, tie, kas pērk šīs uzturēšanās atļaujas, viņi var atļauties nopirkt īpašumus pa miljoniem un tajos pat nedzīvot, viņi atbrauc tikai tad, kad viņiem gribas, nu, protams, tas nodrošina viņiem arī to Schengen svīzu pie reizes, bet viņi ir ļoti apmierināti, ka tādā savā vidē, tur tie vietējie aborigēni drīz vairs nebūs pat pārpalikušies. Es domāju, ja tādā tempā turpināsies, kā tur tiek celts un izpirkts viss. Tā kā, nu, stāsti, kā tev liekas, kādas ir perspektīvas jaunam Vilnim, Jūrmalai un visu, kas ar to saistīts. Lūdzu, Aleksandr. Labdien. Nu, sāksim varbūt ar to, vai Latvijai vajadzīgs jaunais Vilnis, vai Latvijai ir vajadzīgi Krievi, vai Latvijai vajag tirgot uzturēšanas atļaus. Jautājums ir daudz plašāks. Bet runājot par konkrētu aizliegumu trim klauniem, jeb, teiksim, nav jau tikai jaunais Vilnis, jo tuliņ būs arī komēdija klubs, kaut kur, man liekas, augusts sākumā, un tur ir visādas humorīnas un visādi Zadornavi brauc. Jā. Kurie mēli ir asa. Tātad mēs esam sajaukuši divas lietas. Faktiski situācija pasaulē un arī Latvijā ir mainījusies, te pat aiz mazās Baltkrievijas, nu relatīvi maza valsts Baltkrievija, tur, ja teiksim, kaut kādu nepilnu 10 vai ap 10 miljonu iedzīvotāju, neliela teritorija,
Iet kara darbība. Krievijas atklāta agresija, teiksim, Eiropas padomes valsti Ukrainā. Tikai par to būsim godīgi, ka šī Ukraina ir izteiks vēlēšanas pievienoties, varbūt, Eiropas Savienībai. Jā, nu, tad jau vēsturiski, kā viņi bija Lietuvas diškunigaitijā savā laikā un pārstāvēšos rietumslāvus pretēji Maskavijai, kura bija Somu, Ugru un Mongoļu tatāru zeme, un kurā vispār slāvi dzīvoja tikai dažās, teiksim, nu, Pleska un Novgoroda, ja šeit tagad ir Brjanskas, Kurskas apgabalā un nekur vairāk, jā. Nu, augstā kara Lomonosovs jau nāk tur no Arhangeļska. Un šādā situācijā ārkārtīgi interesants fakts, ka, piemēram, Francija piegādā nevis teroristiem, jeb, nu, teiksim, Krievijai, ja, kas ir jau kara darbībā, nevis tur vienkārši kaut kādas pārtikas pakas Krievu armijai, bet būvē divus aviācijas helikopteru bāzes kuģus, par kuriem viens Krievu ģenerālšā pārstāvs pateica, ja mums šādi kuģi būtu bijuši Grūzijas kara laikā, tad mums pietiktu ar 4 stundām, nevis tur ar kaut kādām dienām, cik viņam tur bija tas laiks. Latvijas ārlietu ministrijai bija iespēja pateikt, jā, ka viņa neielaidīs vairs Latvijā Francijas prezidentu Olānu, kurš joprojām turpina pretoties Eiropas Savienības un Briseles spiedienam pārtraukt šo darījumu ar Krieviju, jo lūk, tur būs šo 2 miljardu soda naudas un kas tur, jā, kuras pat tagad it kā pēc pēdējiem datiem Eiropas Savienība ir gatava viņu kompensēt, jā. Ja pati Francijas valdība ar tos kuģus nopirkt sev, tur kaut kādu sodu samaksātu tur, jā. Un Rinkevičs, kas kļūst smieklīgs ar to, ka neļauj iebraukt, teiksim, kaut kādiem trim, es viņu sauc pa cirka klauniem, jo kas ir jaunais Vilnis, tas jau nav kaut kāds Eiropas vai pasaules mūzikas arīkojums, tā ir privāta, diezgan talantīga, krutoja, dzimšanas dienas ballīte, kur viņš uzaicina savus draugus, kur kā jau tas krieviem ir raksturīgs, ja pārsvarā jau tepat nav krievi, bet nu vairāk tas ir, teiksim, Putina kabatas ebri organizācija, ko vada Boris Špīgels, pasaule bez nacisma, ja daudz līdzskrējēju un atbalstītāju ballīte, un vai viņa notiek Jūrmalā, vai viņa nenotiek Jūrmalā, nu saprot, mums no tā nekāds ļaunums, ne sils, ne augsts, godīgi sakot, ja šie visi miljonāri ir gatavi tur atstāt kaut kādus pāris miljonus, nu samērā nabadzīgās Jūrmalas, teiksim, kasītē, nu lai tā naudiņa tur būtu, kāda tur reklāma? Pirmkārt, galvenās pārraides tiesības ir RTR planēta, ja, kas šeit, Krievijā kā pirmais kanāls, ja, Krievijas šeit viņi iet tā kā RTR planēta Latvijā, un viņai bija aizliegums 3 mēneši Latvijas elektronisko, teiksim, šo raidu organizāciju padomu bija pieņemus lēmumu aizliek Latvijā translēt 3 mēneši Latvijas raidu organizācijām šo RTR kanālu. Tagad 3 mēneši pagājuši, jā, daudzi gudri izteicās, ka lūk, nedrīkst cenzēt, ka mēs esam brīvu valsts un tā tālāk, bet mēs jau necenzējam, arī Ilves teica, ka nedrīkst cenzēt, jā, bet mēs jau necenzējam televīzijas kanālu. Tas ir Kremļa propagandas melu kanāls, kam nav nekā kopēja ne ar televīziju, ne ar demokrātiju, jā. Ja jau mēs viņu atkal atļaujam, un šis jau kanāls translēs, jā, LNT, translē un uztaisa no pasākuma, kā es teicu, kas ir vairāk, nu, privāta dzeršana, krutoja draugu, ja, tur Pugačovas un Meladzes un kas nu te atbrauc, un paši no tā iztaisa milzīgu pasākumu un pēc tam vēršamies, un tai pašā laikā, ja, salīdzinām šīs divas lietas, kā es teicu, Francija, NATO valsts piegādā Krievijai aviācijas bāzes kuģus, kurai šie kuģi ir vajadzīgi, lai vērstos pret NATO valstiem. Ja? Un Rinkevičs nekādus, teiksim, protestu šajā sakarībā nav izteicis. Mēs pat neejam protestēt pie Francijas ārlietu ministrijas. Kādu ļaunumu Latvijas drošībai var nodarīt, teiksim, tāda Valērija. Nu, pie vēstniecību, tu gribu teikt. Jā, Kobzons, un šeit es esmu spies piekrist dažiem, kas saka, bet pagaidiet, bet Kobzons bija, viņš, man liekas, ir deputāts, cik es zinu, ja, Krievijas domas, un viņš balsoja jau par to, ka Krievija ir tiesības ievest savu karaspēku, restīvi pēc Putina rīkojumu, tagad gan tas ir atcelts, bet viņš balsoja arī par Krīmas pievienošanu Krievijai. Nu, tad tajā brīdī vajadzēja šo sarakstu publicēt un visus šos, jā,
kas ir pārkāpuši visas pēckara starptautiskās vienošanās, teiksim, par robežu nedalāmību un tā tālāk. Ja, tad jau vajadzēja Rinkevičam to sarakstu sastādīt. Nevis tagad pēdējā brīdī pateikt, ja, ka nu, tāds āks nu, nebrauc, teiksim, uz šiem pasākumiem. Ja. Nu, mans viedoklis ir tāds, ka, diemžēl, tāpat kā latviešiem nekad nav bijis konsekventa politika, tāpat mēs esam sākuši putroties, jo šogad paliek 100 gadu kopš pirmā pasaules kara sākuma. Ja. Un tāpat kā mēs putrojāmies, vai mums ar Vāciju palīdzēt sakaut Krieviju, lai Latvija būtu beidzot neatkarīga valsts, jo bez Krievijas sakaušanas jau savu neatkarību mēs nevarējam iegūt, vai liet savus asins par cara tētiņu, lai novilktu šo karu, ja, un lai Krievs tik ātri neizdzītu no Latvijas. Nu, ar ko tad viss tas pasākums beidzās? Ar to, ka 10 tūkstoši cilvēku, 18 tūkstoši aizgāja bojā jau pirms latviešu strēlniekiem, jau Austrumprūsijā, ja, pēc tam viss šis Ziemassvētku kaujas, kurš tik un tā vācieši ieņēma, izdzina Krievus, un Bresli Tovkā paraksti Turcijas klātbūtnē mieru līgumu, kur Krievija atteicās uz mūžīgiem laikiem. Ne jau Latvijas Krievijas mieru līgumu, tas jau bija otrais gadījums, bet uz mūžīgiem laikiem atteicās no jebkādām pretenzijām. Uz Somijas, Polijas un Baltijas guberņu teritorijām. Un tas bija priekšnosacījums, lai pie Vācu karaspēku klātbūtnes, Vācu karaspēku klātbūtnē, mēs šeit izveidotu neatkarīgu Latviju. Tāpat vēl tagad tas ķīsels ir galvā, kur mēs stāstam, kā mēs varonīgi lējam savas asinis par cara tētiņu, kā mēs tur varonīgi jāturkom, bet tas taču bija viss bezjēgā. Un tikai Miķels Valters teica, nu kāda jēga, mums jāsako Somiem, kur iet pie vāciešiem, Jo kāda jēga mums aizstāvēt Krievu caru, kurš nekad nekādu neatkarību Latviju nedos. Nu, un tad labi vismaz, ka sarkanie strēlnieki tur drusku piebeidz tos baltos oficiers. Un tikai tad, kad saprata, ja, ka šī cariskā Krievi neatjaunosies, tikai tad rietu un atzina savukārt Lielbritānija, Francija. Un kas tad bija tā pati Lielbritānija? Tie jau bija tie paši Nikolai otrā brālēni visi, ja, un tā visa tā Holšteinas vācu dinastija, jo Krievu cari jau bija vācieši kā tādi, ja. Krievi pat rādīja tagad tur Aleksandram otram, tur kaut kāda... Katrīna ieskaitot. Kaut kāda viena 64. Daļa bija slāva asiņa, tātad Nikolajam tur varēja būt 120. Un vienīgais varbūt, vienīgi Katrīna pirmā bija Latvija, teiksim, kā tagad paši Krievi saka, un viņas meita. Elizabete bija puslatvija, tātad pa 50%, jā. bet pārējie visi tā ir Holšteins vācu dinastija, Gopards Holšteins dinastija, un mēs lējam asinis, ka viens vācietis kara ar otru vācieti. Nu, vispār. Bet īsti Latvijai jau nebija Katrīna, viņa taču ir Glika meita mācītāji, Glika auģu meita, nē, viņi ir auģu meita, un tur tie pētījumi ir dažādi, bet tomēr, ja Krievu paši tie, kas pēta, teiksim, tā sākums vairāk, katrā ziņā ka viņi krievieti. Tomēr ir latviešu izcelsme, jā, kaut kur no kuras. Bet, nu, labi, nav tik svarīgi, nu, viņi ir vidzemnieci, un tad jau tās tautības nenodalīja, tā, jā. Restīvi, ko es gribēju pateikt, tad mēs turpinam putroties, mēs paņemam absolūti nesvarīgu lietu, klaunu, sanāksmi, kaut kādu tur privātu dzimšanas dienu, no kuras tik un tā, lielāks ļaunums jau desmitreiz būs, ka LNT taču rādīs un teiks, kāds pasaules slavens notikums, jā, un Raimonds Paustiņš tur gadiem, zin, sēdē žūrie, tagad mēs pa ko ir apvainojies, vai nu nav samaksāta tā nauda viņiem, vai tur kaut kāda cita problēma. Nu, viņš tagad piepūties, viņš tagad neiešot uz to pasākumu, ja, bet viņš taču sēdēja un taisīja reklāmu, un bez Raimonda Pauliņa mēs tāds klaunu pasākums tur nevarēja notikt, vai ne? Un arī Krievijā neviens viņu tā teikt varbūt pat neskatītos, ja nebūtu Raimonds Pauls, jā, nu, tā jau tagad, tā arī atslēgas Tagad jau tur ir reklāmu uztaisījuši un tā tālāk, tad LNT turpinās mažoties un reklamēs šo pasākumu un jau reklamē no rīta līdz vakaram. Krievijas televīzija, kur es vispār neuzskatu pa televīziju, jo ir 4 propagandas kanāli, mēs jau vienreiz par to runājam, Kremļa, tā nav televīzija, tas ir melo, tur Gebelsam, teiksim, jānosarkt, kā viņi melo, jā, tātad tas ir pirmais Baltijas kanāls, kas ir piereģistrēts Anglijā, Latvijā, Raida, RTR, Planēta, NTV un RenTV, jā, tātad šie 4 iet, Latelekom, kur valstī pieder vēl joprojām, teiksim, puse akciju, Latelekom translē virzemes televīzijā. Un kas ir interesanti, ja milzīgi troksni tika pateikts, ka, lūk, Latelekom rādīs, translēs tagad arī opozīcijas tādus, nu, kas nesilpo tur te Kremļa stabulē, ja tātad Dožs kanāls, kuru vispār Krievijā nedrīkst rādīt, ja kur šie tikai satelīti programmas, jo arī kabeļos viņš ir izmests ārā Krievijā.
Tāpēc, ka viņi kritizēja, viņi teica, ka labāk bija savā laikā Ļeņingradu atdot vāciešiem, tad tur upuri nebūtu nekādi, nevis nomērdēt miljonu tikai, lai kaut kādi tur čekisti varētu sēdēt kā Ždanovs vai ne, un ēst kaviāru, teiksim, kamēr tauta mirst, vai ne, par to viņus izmet arī no visām kabeļtelevīzijām. Tad Latvijas milzīgi trošni paziņo, ka Virzemes televīzijas Latvijas pārraidēs lūk esot tagad iekļauts un samelojās. Ir iekļauts interaktīva, restīva internet televīzija, kam ir pa kabeļiem, jā. Bet man ir, piemēram, pie mazā Baltezera, es varu uztvert tikai Virzemes Latvijas, un tur nekāda Dožģa opozīcijas kanāla nav. Tur ir četri Krievijas propagandas melu kanāli, kurus ar Latvijas, kā saka, mēs iebarojam. Nu, latviešiem jau viņi tikai izraisa smaidu, bet saprot, ja visi 600 tūkstoši Krievi un vēl 200 tūkstoši pārie, kas Krievis runā, skatās tikai šos četrus melu kanālus, tur Balderājā, Imantā, Turnkalnā un Ķengaragā, ja, tad viņiem arī veidojas tāds iespaids, ka Ukrainā tur ir Bandera ir dzīvs un staigā katram ukrainim, kā teica, acīs esot kāškrusts, jā, nu pat kā soju raidījumu pārraidīt. Nu, tad ko mēs ākstamies? Ar kaut kādu dziedātāju tur vaļeru, jā, kas ir smieklīgi, vai ne? Atraduši vainīgos. Bet, nu, es teicu, nu, diemžēl tā pasaule, tā liekulība ir tāda, Francija projām pateiks, ka viņa saistības pildīs un Krieviem piegādās šos ieročus, vai ne? Kuras Krievi varēs izmantot tā kā nākošajā reizē, vai nu pret Grūziju, vai pret to pašu Ukrainu, jā. Šos aviācijas bāzes kuģis, tāds mans iespējas ir par visu šo. Un, diemžēl, Latvijas ārlietu ministrija, nu, turpina imitēt šo savu, tā kā neatkarīgu politiku, jā. Un paskatīsimies vēl vienu lietu. Gan Lībijā ar visu Sadam Huseinu kopā neradīja NATO valstīm un Eiropai tādu apdraudējumu, kā rada viena pat Krievija. Un tad Latvijas skrēja pirmās rindās un teica, mums ir tur, vai ir Vīķi Freiberg teica, mums ir jāpiedalās vai ne bez anodrošības padoms lēmumu, mauksim tur pa Bagdādi un sūtīsim savus karavīrus tur, jā. Kuri gan nu nekaros, bet nu tā viņi tur tā kā kaut ko atmīnēs un tā tālāk. Nu un kur tad tagad ir tie Latvijas karavīri uz Ukrainu, Ukraiņiem? Un Ukraiņiem kāda ir palīdzība? Nu kur ir tā liekulība, kas ir vispretīgākā? Ukraiņi lūdz ieroči. Ko viņiem amerikāņi piegādā pārtiks paks uz šo brīdi? Neko vairāk, jā. Nu, tad paskatieties, Krievi uzbrūk Eiropas padomas valstī, NATO piegādā militāros bāzes kuģus agresoriem Krieviem, un Ukraiņiem piegādā pārtiks paks, humāno palīdzību un vēl kaut ko, jā. Viņiem jau viss kā trūkst, teiksim. Bet Krievi taču arī ir Eiropas padomas valsts. Nu, bet vēl jau vairāk viņi uzbrūk, vai ne? Oficiāli Krievija neuzbrūk, tur jau tie vietie Krievi. Nu, pagā, bet tie... kādi vietējie? Borodais taču bija ļoti augsts virsnieks, kurš bija atbildīgs par propagandas darbu, ja, kur visur bija iekšā oficiālais paziņojums, ka viņi iecela kaut kādā 2004. Gadā. Borodais jeb Strelkovs. Nejaucam divas lietas. Borodais, Grū, augsts virsnieks, atbildīgs par propagandas darbu. Tagad aizbrauc. Strelkovs, Girkins, FSB virsnieks, jā. Kaujas virsnieks, kurš piedalījās karā. Nu, četros karos. Jā, nu, Čečenijā, divas Čečenijas karos, jā. Serbijā, un viņš arī Piedņestrā jau bija. Jā, tas ir FSB, tas ir diversijas speciālis praktisks. Borodais ir ideologs. Viņu ielika par galveno savā laikā, par galveno atbildīgo, teiksim, par ideoloģisko darbu, jā, un par visām šīm lietām, kas ir saistīts ar. Nu, es noskatījos vakar Boroda interviju, kur viņš teica, ka Ukrainā būs miers un viss tas jampadrats beigsies, tad, kad no mauzule izmetīs to Ļeņina līķi ārā, to mūmi, jā. Viņš uz tādas nots sāka visu to, jo viņš jau ir 100% pārliecināts, ka amerikāņi esot iedevuši 5 miljārdus Ukrainai, lai tie tur varētu šito savu pasaules globalizātoru varu nostiprināt un nodibināt, jo, kā tu pats ļoti labi zini, ka Verhovnajā radā ir 43% dievu izredzēto, tas ir žīdu. Un ministru kabinetā pat 65%
un krievu un ukraiņu tikai pa 15%, pie 0,2% oficiālā sastāva. Kolomoisks, esot Dņepropetrovskas mērs, ir Eiropas Ebreju Savienības prezidents un Izraels pilsons pie tam Porošenko, arī īstais māc uzvārds, viņam ir Valcman, ja tā tad ja māten, bez izcelsmes, kas viņš varētu būt, un tā tālāk. Nu, Timošenko tieši tāpatās, tēvs kaut kāds Grigorjans no Daugavpils, un māte arī, Kapiteļman, un tā tas viss tur saistās. Tā kā īsti tīri jau tur nav viss tās lietas, tur notiek lielas cīņas šo globalizātoru un Krievijas starpā, un esošo... Nu, es tur īsti tā negribu tādā ziņā piekrist. Nu, kā tev izskatās? Girkins jau pats ir Izraels pilsons, viņa pats fotografijas ir bijuši ieliks, jā, nu, Strelkovs tā saucamais. Jā, nav, tam, te jau nav, neiet jau runa par to, nu mēs taču visu saprotam. Problēma ir pavisam cita, jā. Krievijas ideja ir izveidot tātad šo Eirāzijas savienību ar muitas savienību, kurai nav nekāda jēga ar ekonomiski, nu, tik nenozīmīgām valstīm, starptautiskā mērogā, kā Kazahija un Baltkrievija, jā. Ukraina. Ar saviem 50 miljoniem un ar milzīgu potenciālu, ar, teiksim, jā, ar gāzes krājumiem zem Azovs jūs arī ar lielāki otrā vietā, man liekas, pasaulē lielāki urāna krājumi un tā tālāk, jā, tā kā, teiksim, tas ir pavisam kas cits, bet ļoti labs raksts bija ielikts Alfredam Kocham, kurš pats ir vācijas, tā kā šeit jau nav svarīgi, nu, kāda tev tautība, tur tu esi tur ebrejs vai vācijas, vai pēc ticības žīs, vai pareizticīgais, ja, kur ir pieņemuši, tam nav nozīme, šeit ir cīņa par politiskiem uzskatiem, vai tu esi prokremļa, ja, tad tam pašam Kremlim ir, kā es teicu, šī Špīgela radītā organizācija, kā viņi tur bija pasauli bez nacismu, kur Latvijā pārstāvē tā Svetlova, man liekas, ja viņa uzvārds, kur tagad izstājās no saskaņas centri, ja lūk, nepietiekam cīnās ar fašismu. Nu, tad viņiem dod naudu Kremlis, un viņi imitē, jā, šo cīņu ar fašismu visur. Krievu imperialismu interesēs. Un ir tad šis, tiešām, ja šī cīņa ir, nu, šis rietumnieciskais virziens, kurš grib sadarboties ar rietumu Eiropas Savienību, bet Ukraiņu lielākā daļa, nu, viņi taču nav muļķi, viņi skatās uz Poliju. Var patikt Eiropas Savienība, var nepatikt, jā. Es vienmēr saku, mans uzskats ir, ka Eiropas Savienība nav nekāda vaina, ja tevi ir mugurkauls un ja tu rīkojies kā Ungāri, kuri dara to, ko viņi grib. Jā, nevis kā latvieši, kuri, teiksim, piekrīt jebkurai muļķībai, ko tev Brisele pasaka. Bet paņemam, nu, tu piekritīsi. Mums bija apmēram vienāda start pozīcijas 90. Gada, apmēram 5000 dolāru IKP uz cilvēku. Nu, plus mīnus, tur var strīdēties pa metodoloģiem. Nu, tā kļūda tur pat, ja 20%, ja plus mīnus. Tas neko nemaina. Ukraina, Polija. Un es pat pieļauju, ka Polija bija nabadzīgākā. Un Latvijā mums bija 5000. Tagad mums ir kaut kur nepilni 20, pat eiro jau. Tie bija dolāri tajā laikā 5000. Ja. Tagad mums ir eiro. Latvijā kaut kur 17, 18, Poļiem tas pats kaut kur. Ukrainai tie paši 5000. Ja. Tas pats oligārhu, 6-7 oligārhu bandītu kaut kāds veidojums, tas, ko tu teici, pilnīgi pareizi, Kolomoisks, jā, viņa intereses un teiksim... Jaceņuks tur... Nē, šie ir nauda, šie ir oligārhi. Viņa intereses, tātad, viņš tagad ko grib? Viņš grib arī Harkovs apgabalu. Viņi cīnās par to, ka tāds Doņetskas apgabals vai Luganskas apgabals ir 2-3 oligārhu dzimtmuiža. Nu, ja šie apgabali ir divreiz lielāki pa Latviju, nu, teiksim, tur kad 5 miljoni, 4-5 miljoni, jā. Pa ko cīnīties? Tad tie visi cilvēki strādā šahtās kā vergi, kā tādi. Viņi privātais īpašums, bet Ukrainā jau tas bizness nedarbojas tāpat kā Krievijā, ja tev nav, vai nu tavs čoms nav prezidents, jā. Tātad, kur sākās visa šī problēma, kur sākās Maidans? Maidanu jau finansē oligārhi, un kāpēc viņi finansē? Viņi finansē tāpēc, ka tā naudas plūsma jau bija vienā virzienā. Viņa gāja jau uz iepriekšējā prezidenta Janukoviča ģimeni. Ja? Tad, kad viņa dēls, kā viņa paši tās Ukraiņas sāk braukāt apkārt un teikt, ka jums jāatdot tur 30% akciju vai 40%, tad šie oligārki sadumpojās. Ja? Un šeit ir tad vairāk procesi. Tad ir šī cīņa pa varu un vakar rādīja, ka to pašu, ko tur sauc pa gepu, Harkovs mēru sašā, viņš bija Izraēla ārstēs, tad viņš atbrauc atpakaļ, ja?
Un viņš jau tēmē uz gubernatoru. Ja Kolmoiskis grib viņu ielikt pa gubernatoru, ja, tad, tad viņiem savā starpā, nu kas ir gubernators, tam ir, kā saka, viss duras vaļā. Nekas jau tur nemainīsies to, ka laikā. Bet Ukraiņu vairākums, un es tomēr uzskatu, ka ne tagadējais Maidans, ko jau tur Maskava finansē jau, ja, un kurš tur nenojauc tās savas tēlas, bet tas, kas bija tajā laikā, tā bija zināmā mērā tomēr antikrimināla un tāda anti, nu, oligarhiska. Cilvēki gāja, viņi tomēr skatās, viņi grib kā Polijā, ja, un nu, Porošenko, kurš arī, teiksim, miljardieris un šokolādes karals un tā tālāk, nu, viņš arī visu laiku saka, ka viņi tagad aicinās poļu investors veiksmīgos pārņemt viņu modeli, un, un, protams, ka kaut kādos 20 gados viņi var kaut ko sasniegt. Nu, kaut kādu, teiksim, Polijas, tur pusi no Polijas līmeņa. Tur jau tā ideja ir. Bet paņemam tagad plašākā nozīmē. Ukraiņi ir slāvi, krievi nav nekad bijuši. Krievi kā tāda jau ir fikcija. Līdz 1721. Gadam viņa saucās Maskavija, ja, un tad, kad Pēteriem pirmam negribējās vairs būt tatāram mongoliem, viņš pārsauca, restīvi, viņa nozaga Ukrainas Rus, kas ir savukārt skandināvu nosaukums, ja, Kijevskai Rus, nospēra šo, pārtaisījās par Rosiju un paziņoja, ka viņa tagad ir tā Rosija, un ka tā būs Mala Rosija Ukraina, un Baltkrieva Belorosija, un, un tagad vēl ir tā Nova Rosija. Ja, jautājums ir cits. Ukraina būs vienkārši Ukraina. Jā, tātad lielos mērogos, ja. Vai Ukraina atgriežas ģeopolitiski, viņi taču bija simtiem gadu Polijas Lietuvas sastāvā, un viņi bija tā saucamie rietumslāvi, viņiem bija pilsētiesības, teiksim, Magdeburgas pilsētiesības un tā tālāk. Krievi bija ordas sastāvā, nu pavisam cita valsts. Jautājums pirmais ir, vai Ukraiņiem izdosies izrauties, ja tad no šīs Batija dibinātās Maskavijas ķetnām un pāriet, ja, varam savu kā gribam, varam teikt tur kaut kāda zilā tur Eiropas Savienības sliktā, bet nu mēs esam piederi, nu Livo, mēs taču esam, mēs nenoliedzam Livonijas mantojumu, ka mēs esam šajā rietuma Eiropas sabiedrībā, ja. Un ne jau ordens te kaut ko komandē, tā bija vienu brīdi svētā, Vācu valsts, ja tā bija Romas pāvesta, teiksim, valsts un, un tā tālāk, kas apvienoja visas šīs zemes, ja teiksim, sākot no Igaunijas un Somijas un, un Zviedrijas ziemeļos līdz Itālijai. Ja. Mēs bijām visi vienā valstī, nu, un visa mūsu kultūra, pilsētas, arhitektūra, tradīcijas ir veidojušas šīs bāzes, tad Ukrainai. Bet Ukrainai tagad, ja, vai nu pie Bizantiskās vedrupsē. un tagad es Alfreda Koha Ragsby, viņš kāds trešais ceļš, ko te arī pastulbi latviešu apjūsmo. Pietiekom tu raksta tāds viens ap e-burtu, mūžīgi priedīts kaut kāds, ja, ka mums ir no Krievijas, ka tā ir dižena civilizācija. Viņš saka, ekonomiskais potenciāls Krievijas, ekonomiskais potenciāls ir 11 reizes mazāks kā Eiropas Savienībai un 12 reizes mazāks kā Amerikas Savienotām valstīm un 6 reizes mazāks kā Ķīnai. Tātad nekāda trešā ceļa tur nav, Krievija tikai divas izvēles, vai nu pagulties zem Ķīnas, kā raksta Koks, jā, un Ķīna viņas izmantos un izsūks, un nekādas Krievijas tur vairāk nebūs, vai iet kopā ar Rietumu Eiropu, jā, kā tas ir bijis vienmēr, nu, kā Krieviem slavofīli un rietumnieki vienmēr ir cīnījušies vēsturiski, jā. Un tas, ko Krievi sauc par savu milzīgo kultūru sasniegumu, un tur Geņevs un Dostojevskis un mūzika, teiksim, un visi pārējais Rahmaņovs, bet piedod, nu viņi taču visi kur uzturējās, jā, Bādenā vai Parīzē, un kur viņi savus darbus rakstīja, taču ne jau Maskavā vai ne, un Pēters pirmais, kāpēc galvaspilsētu pārcēl, tāpēc, ka viņš negribēja būt pie mongoļiem tatāriem, viņš negribēja šos popus, jā, viņš negribēja Bizantiju, tad viņš ar masoniem uztaisīja šo Pēterburgu, kas ir masona arhitektūra šedevrs, vai ne, ar jaunu Amsterdamu salu un ar trīstūriem, ja mēs plānojam, paskatāmies no augšas un acīm šajos trīstūros un tā tālāk, simbols uz simbolu, jā. Tāpēc ir Astrelī sauc palīgā. Spļāviens, teiksim, Maskavas koka arhitektūrai un viņu popiem, vai ne, un nodibināja sinodi, nevis tie visi metropolīti un Krievu patriarhijā. Nu, bet labi, mēs drusku norzīmēs. Un koks pilnīgi pareizi saka, Krievi ir, teiksim, kaut kāda sistēmā ir tik maziņa, ja viņi grib būt atsevišķi. Nu, tad redzi, Amerika 12, Eiropa 11, tas jau kopā jau ir 23, jā, plus Ķīna 6, jā, tad jau 29, bet vēl taču ir Japāna diena, nu, kas ir nepievienojušās, Austrālija, kā, nu, savrot. Un ko tad tu, ja tur tev tā rietuma civilizācija ir 30 reizes bagātāka un spēcīgāka, ne tu kaut kas esi militāri. Un teikt, piemēram, latvieši maza tauta, jā, vai vēl kaut kā, nu, tas ir vienkārši smieklīgi, tu taču dzīvo ģimenē, nu, tevi trīs bērni.
tad tava ģimene dzīvo kaut kādā mājā, kaut kādā ciemā, tas ciems ieiet kaut kādā novada, novas kaut kādā valstī, valsts kaut kādā savienībā, tad ja mēs esam nepilni 500 miljonu rietumu civilizācijas sastāvdaļa, nu var spļaudīties, jā, kaut kas var nepatikt, kaut ko tu, nu tad ņem un maini to, bet ko mēs darām, saprot, mēs, Kā tādi līdēji, mēs likvidējam savu, piemēram, piekrastu zvejniecību, kura vispār 2% sastāda no visādām jūras un okeāna nozvejām. Ja? Izjaucam tradicionālo dzīves veidu un sakam, tā ir Briseles prasība. Un pēc tam sēžam mājās un zem palaga lamājumu, kā tā Brisele mums riebjas, ja? Kā mēs viņu tur tā un šitā. Saprat, mums iedod, teiksim, kaut kādus vairāk 100 miljonu Latvijas zinātnes attīstībai. Bet mēs nespējam līdzfinansējumu iedot, lai samaksātu, teiksim, mūsu pašu zinātniekiem kārtīgu algu, kas un dabūja to grantu, ja tas tur, teiksim, var uzlikt 1000 vai 2000 eiro algu, un kaut kāds latviešu vēsturnieks sēž ar 300 eiro, jā, entuziasts, nu, teiksim, jaunākais tur pētnieks. Loģiski, ka viņš labāk brauks uz kaut kādu īri un ko tur, vai ne? Un te tas jautājums, man liekas, ļoti vienkārši, ja, ja mēs nāktu pie prāta un saprastu, nu, kas mums jādara, ka mums ir jāpārmās, pirmais ir Francija, ka tas ir noziegums, ka viņi piegādā teroristiskai valsti, otrais, ka Krievija nav nekas, ja, bet atkal, kas tad ir tas lobijs, kāpēc LNT rāda, ja, teiksim, šo te televīziju, kāpēc mēs nevaram nojaukt, iedomājies, Krievija karu ar Ukrainu, bet mums Rīgā stāv padomju armijas laienošu piemineklis un pamēģinu viņu nojaukt. Latvieši pirmie skries un teiks, mēs taču ar pieminekļiem nekarojam. Ja, tad iedomājies, kāds ķīsals ir šajos 50 padomju okupācijas gados radīts galvās, ja, un kas vispār notiek. Un ja mēs būtu konsekventi, tā kā Somi vai tādi paši, kā tie mazie igauņi, kas paņēma un savā ļošu pārstumu netik daudz runāt, un tad mums pirmkārt tāds festivāls vispār te nenotiek, un tad vajadzēja aizklapēt vispār to festivālu, jā. Vai ir uzstādīt prasības Jūrmalā, ja viss nenotiek latviešu valodā, jā, tad nekāds jaunais Vilnius te nenotiek, mēs uz to neesam spējīgi, nu tad mēs paņemam, Pirms vēlēšanām nodemonstrējām, cik Rinkevičs varonas. Nu, tur trim klauniem tagad ir, trim klauniem, zini, noņēmas iebraukšanas atļauju. Nu, ko tas maina, jā? Es, Aleksandri, domāju, ka Rinkevičs ir klauns šī ziņā. Un klausies, vienotība, tad, kad bija principāls lēmums saimā pārtraukt uzturēšanas atļauju, tirzni, jā, izlaicīgi es piekrītu, jā? Un tu pareizi pateici, baigā nauda, jā? Biznesi, tur saprot, eiro ciemati tie sacelti, paņemti kredīti, nu kas tur ģipša, riģipša sieniņas kaut kādas, viss tas lēts un prasts, vai ne? Būs. Jāizpārdod. Nu labi, bet kur ir problēma? Nomirst, teiksim, kaut kāds, nu meža parka uzbūvējis māju, tur skolas direktors var uzsat pa 20 tūkstoši latiem, 200 māju. Tagad tāda māja maksā 500 tūkstoši, kāda 100? Vai ne tikai tāpēc, ka blakus jau divi Krievijas kaut kādi oligārhi saviem bērniem ir nopirkuši, viņi naudu neskaita, jā, viens ir nopirkts tur pa 400 tūkstoši, nākošais jau paceļ cenu, paņem smuka māju, un Latvijas nereiķina ilgtermiņā, un tagad tie vecie nomirst, bērniem nevajag, viņi saka, uzsitīsim gaisā, cik Jūrmalā nebija skaists vasarnīcas divstāvīgas koka, jā, kuras tur, nu, 20-30 tūkstoši maksā 90. Gada, tās viss tagad tu bez miljona vai 700 tūkstoši ir nopirkt, tātad latvieši tiek izmesti ārā no meža parka, latvieši tiek izmesti, vietējiem jau tādas nav, tu jau, kad tu, teiksim, nozaudz tur no valsts, vai ne, nafta tek no zemes, to viņi tirgo, tu jau tur ir 100 miljonu, vai ne? Rezultātā mēs visi izpārdodam, beigās mēs paliksim pie kaut kādas papieru čupiņas, kuras tie bērni tāpat notērēs, nu, nopirks tur S-klases Mercedes, sadauzīs, sabuktēs, nu, kā viņš lūznis pēc 5-7 gadiem, jā, nav ne naudas vairs, ne mājas, jā, visur kaut kādi svešinieki sabraukuši, sabrot, nu, pilnīgā bezjēgā viss, teiksim, tādā ziņā, jā, notiek. Nu, diemžēl, pa to ir jādomā un pa to ir jārunā, un vienotība bija tā, kas tomēr pretojās saimā un negribēja atbalstīt, jo lobijs ir atkal tāds, tāpat vienotība, piemēram, kas ir ātro kredīta firmas, jā, nu, viņi tev labdari, tev naktī saprot slāpst, vai ne diskotē, ka tu jau esi ierāvis, puikam 18 gadu, galviņi nestrādā, gribas meiteņu priekšā palielīties, nu, viņš telefonā uzklikšina, aizņemās tur 300 eiro, viņam var lielu, kā saka, labu prieku iedot tā firmu, nu, pēc tam viņš nevar atmaksāt, vai ne, viņš paņem nākošajā ātro kredīta firmā, beigās viņam parāds jau ir 2000, ko dara vienotība, viņa balso atkal pret šo prasību, ja, teiksim, nu,
prasību padarīšanu, lai viņas būtu stingrākas, lai nevarētu bezatbildīgiem cilvēkiem, teiksim, šīs firmas, ja, kas tā kā parazīti veģetē, tur simtiem firmas ir saradušās ātro kredītu. Mēs jau pat to nevaram. Ja. Visi grib kaut ko ieraut, kaut kādā veidā, vai ne, teiksim, tikt pie tās ātrās naudas un tā, nu, paši vainīgais. Tāds mans komentārs gan ar visu to Krievu politiku un visu to imitāciju darbības. Un pareizi jau tu teici, jā. Nav jau ārlietu ministrijai dūšas, nav zināšana, nav nekādas gribas, teiksim, parādīt principālitāti šajā Ukrainas gadījumā. Un mugurkauli netika. Jā. Un kā tas beigsies, vai ne? Mēs jau nezinām, mēs jau te varam visu korunāt. Mēs taču nezinām, kas notiek Putina galvā. Būs agresija, nebūs, varbūt viņam striķi, teiksim, viņam var krist popularitāte. Nāk prezidenta vēlēšanas. Viņš ir atkal izprocēt kādu jaunu militāro konfliktu, jā. Es gan, Aleksandri, nedomāju, Puķins cenšas, lai nesāktos tas karš. Tas karš ir vairāk vajadzīgs šiem lieliem globalizatoriem, jo tā krīze, kas ir dēļ šīs uzpūstās naudas, dēļ šīs nodrukātās naudas, jo Amerikas Savienotās valsts ir mīnusā apmēram uz 72 triljoniem dolāru tikai pa trīs punktiem. Viens ir tie 17,2 triljoni, tie parādā tam 12 privāti džīta banku konglomerātam, ko sauc par federālo rezervu sistēmu, šos papīrīs nodrukātos. Nākošais ap 27,5 parādā sociālā sistēma Amerikas un trešais veselības aizsardzības sistēma. Tā ir apmēram uz 28, kā dēļ Obama centās uztaisīt nu, jaunu modeli, jaunu plānu un tā. Un tad kopā viss mīnus 72 triljoni. No tiem 51 Amerikas štata tikai divi ir ar plusa zīmi, viņu tur tie vietie budžeti, 49 ir mīnusā. Un es domāju, ka tā krīze vislielākā mērā skar Ameriku. Viņi atliek ik pa brīdim, to man te gan profesors Brīvers, gan vēl daudzi citi, kas man viestos bijuši, visi viņi saka, jā, miljārdus tērē pat laban Amerika, lai vēl to agoniju pastieptu garumā, lai nebūtu tas grūtais brīdis, kad nu aizklapēs to federālo rezervu sistēmu ciet, dēļ kuras arī prezidents Kennedys pati nošauc. Atceries, Kennedys izdev tūkstoši. Jā, bet es tev uzreiz, Jūri, iebildi oponēšu, teiksim, es zinu, es visu tos rakstus izlasīs, ko Brīvers raksta, bet jā, mēs neņemam vērā vienu lietu. Nauda ir tikai līdzeklis, jā. Nauda ir darba ekvivalents. Un tad, nē, to pagaidi, es tev pateikšu. Ko ar lielu naudu ir izdarījusi Krievija pēdējos 10 gados, ko izdarījusi Amerikas Savienotās valsts? Paņem, piemēram, visus jaunākos tehnoloģiskos sasniegumus, jā. Nu, kaut vai vienu Apple firmu. Vai paņem teiksim, 10 lielākās pasaulē, kas ir tehnoloģiskās firmas, 80% tās ir amerikāņi. Jā. Amerikāņi jau nerok tik daudz zelsrūdu, viņi uzkonstruē Apple, viņi izdomā, viņi potenciāls. Viņi ir radījuši spējīgu augstskolu sistēmu, es runāju pa inženieriem, pa jaunajām tehnoloģijām, kuras ne ķīnieši, ne japāņi, jā, tagad, nu, korejieši pietojušies ar vienu Samsung, bet amerikāņiem tādu uzņēmumu taču jau ir simtiem, jā, un ir ļoti vienkārši rādītājs. Es, piemēram, skatījos, ir tā saucamie riska fondi, kas jauniem uzņēmējiem aizdod naudu, jā, nu, teiksim, iedod jauni puikas izgudro kaut ko, piemēram, arī latviešu tur bezpilotu kaut kādu jaunas konstrukcijas lidmašīnu un savāc 700 tūkstoši. Nē, tur nav konstrukcijas lidmašīna, tas ir vienkārši uztaisījuši, tāds helikopters jau principā bija. Jā, jā, nu, bet nav svarīgi pa detaļām, bet pa idejas pateikšu, pabeigšu. Programma nodrošināja viņu uztaisīja, lai varētu nevis tur no zemes viņu vadīt, bet to programmu ieliek, un viņš seko līdz pašam tam slēpotājam, tam sportistam. Un, labi, tad es tev nobeigšu vienu lietu. Forbesā, man liekas, vai kur es redzēju, amerikāņi ir saskaitījuši dažādās valstīs un štatos, cik ir šādu fondu, kas piedāvā vieglu naudu jaunu tehnoloģiju izstrādē. Nevis tur mistiskiem iepirkumiem valsts, jā, kā kaut ko noasfaltēt vai uzbūvēt un kaut ko nospērt, bet tieši tādiem izgudrojumiem. Tad bija, pilsētas, tad bija San Jose, teiksim, San Francisco salīdzināta, Los Angeles un kas tur. Pirmajā desiniekā bija visas šīs ASV rietuma krasta pilsētas, jā,
Un man liekas, ka mazajā San Jose tur uz katru pilsētas iedzīvotāju bija kaut kādi 10 vai 20 tūkstoši. Tātad, ja Latvijā katrs iedzīvotājs, mums ir IKP 8 tūkstoši, tad tur uz vienu iedzīvotāju jau fondā stāv 10 vai 20 tūkstoši priekš jauniem uzņēmiem, kuri veicina tehnoloģiju. Saprot, ko tas parāda? Tas parāda to, ka amerikāņi, jā, viņi var uztaisīt, teiksim, trešās paaudzes militāro, teiksim, karu ar to pašu Krieviju, viņiem ir tā saucama bezkontakta cīņa, vai ne? Kur tie kuģi, viņi nemaz nelidos iekšā, teiksim, viņi kaut kur no vidus jūras var likvidēt gan tos tanks, kas iebrauc tajā Ukrainā, gan vēl kaut ko tas tehnoloģijas. Un tāpēc es īsti nevaru piekrist, es domāju, ka naudu viņi piedrukās un lietur banks arī zaudēs nekādu nelaimi nebūs, bet viņiem tā deve ir nesalīdzinām tehnoloģiskā deve, ar ko nevar konkurēt neviena valsts. Neviena valsts nevar konkurēt, un nevelti NATO, tas ir 80% amerikāņu tehnoloģiskais nodrošinājums. Jā. Un tas jau tagad. Nu, var saukt pa pasaules žandarmu, jā. Var tur, un tas viss, ko tu saki, ir pareizi, jā, bet nu, diemžēl mums, saprot, vēlmju domāšana ir ārkārtīgi bīstama, un Latvija ļoti daudziem, un diemžēl arī tam brūveram un daudziem mūsu, jā. Šiem rakstītājiem ekonomistiem ir vēlmi domāšana. Nu, nav nekas tāds, kas varētu konkurēt tehnoloģiski pašreiz ar šo potenciālu. Un to viņi ir radījuši. Ne jau tas, ka viņi tur naudu piedrukājuši. Bet Krievi tikai nodzēruši. Nu, teiksim, nav nodzēruši. Krievi būvē jahtas, jā, saliek to naudu kaut kādos, tur zina, ārzemju vai ne visādos dzīvokļos, nekustamais īpašumos, izved 80 miljardu tur ir pazuduši. Tagad vispār sabrūk akal tas akcija tirgus, vai ne? Un tā tālāk. Un pēc tam pērk paši Boeingus priekš šām aviokompānijām. Nu, tu taču redzi, kas notiek, jā. Kas tad ražo Boeingus? Ne jau Krievija. Nu, lielāko pasaules lidmašīnu, kā tu zini, šo tiem Riju, to Ukraiņi ražoja, jā, nu, Antonu Biruču. Jā, jā. Bet, nu, piec, tagad cik viņas ir uztaisījis? Viena piec. Pašlaik lido. Jā. A, nu tā ir viena, ne, kaut kādas četras būvē. Jā. Divas ir uztaisītas, jā, bet tā viena nelido. Tās pārējās, kas tur ir, tā ir rezervas daļām un remonta bāzi. Latvija arī uztaisīja. Jā, bet nestāst par to. Redzīm, man gan uztrauc citas lietas, pasties šī te mūsu tautiešu, latviešu, un ne tikai visi pāri arī, kas ir. Pateicoties tam, ka šis te privāta banku konglomerāts federāla rezervu sistēma, tos papīriņus un nodrukāt, cik vajadzīgs, viņi var vienkārši no tiem papīriņiem lielāku algu. Mēs te varam atļauties 500, jeb 300 latu, jeb eiro vai cik maksāt. Tad amerikāņi nodrukājušos papīriņus, cik vajadzīgs dolārus, viņi var atļauties 5000. Un mēs skriedam uz šo te gaismas stariņu, šo lampiņu kā odi un ķeramies klāt, jo tur mēs sapelnīsim naudu, mums būs ko atdot šeit Latvijā sataisītos parādus. Un šī sakarībā grib tev pateikt, ka Amerika visu laiku darbojasies kā tāds asins sūcējs, kā laupītājs, kurš ir tās gudrākās galvas jau izmācīt. Mēs šeit mācam cilvēkus, apmācam, jo kā tu redzi, nu pat šorīt no rīta apskatījos tur tāds aizmirst, kā tu organizācijas sauc, jauno pilsoņu, jauno cilvēku, nu, jauniešu intelektuālās spējas un attīstību biznesa jomā. Izrādās, ka Latvijas jaunieši kaut kādā tur 5. Vai 6. Vietā priekšā Amerikas Savienotās valsts jauniešiem. Un tad redzi, tikko kā šie pasvilpi ar saviem nodrukātiem dolāriņiem saka, nāc šurp, mēs tev dosim, ko te Latvijā jūs tur badā nomirsiet, mēs jums nodrošināsim šeit dzīvokli, apstākļus, viss būs, jums alga būs tur 5-10 tūkstošus reizi, mēnesī visi gatavs un kārtībā un skrieniet šurp. Bet skatoties uz to, kas notiek, Amerikā ir arī 50 miljoni cilvēku, kas dzīvo zem nabadzības sliekšņa. Tie, kas tagad pazaudē visu tās mājas, visu, tur valda šis zelta bullis, šis zelta teļš. Un cik ilgi viņi baldīs? Tu zini, nu, Krievija tagad uztaisīja Brazīliju, Ķīnu ar visām šīm te valstīm, kuras viņi var savā pusē dabūt, uztaisīja to BRICS, uztaisīja banka 100 miljardu pamatkapitālu, un tie 100 miljardi jāiemaksā gan Krievijai, gan visām pārējām valstīm, kas, un viņi uztaisīs tagad pilnīgi neatkarīgi no pasaules
bankām tām globālistu, tas ir starptautiskais valūtas fonds un vēl daudz viņiem tās ir tās bankas. Pilnīgi neatkarīga organizācija. Un to naftu vairs netirgos pa dolāriem, jo kas nodrošina tiem dolāriem kaut kādu legālumu dēļ to, ka nu, tas dolārs vēl kaut kas skaitās, nu ņem, tas zelta vietā pat laban ir nafta. Tas it kā segums. Pie tam atceries, te jau bija runa par to, ka šīs ir brīvi konvertējams valūtas un svārstīgs kurs, un viņam nekāds segums vispārīgi nav vajadzīgs. Bet ja segums nav vajadzīgs, tad ne jau pat tie dolāri, kur ir tie 70 triljoni. 70 triljoni, tu zini, cik tas ir divreiz apkārt zemeslodei saliekot tā vienu blaku uz otram. Un tā tālāk. Ideja skaidra, Juri, saprati, bet es tev tuliņu pateikšu. Kā tu skaties uz šo lietu? Jā, es tev pateikšu uzreiz... Mums nevajag ielaisties vēlam domāšanā, jā. Pirmais, kā tu zini, tagad ir pieķerti, ka Krievija pēdējos 5 gadus finansējas veselā Rīna starptautiskā organizācija, lai vērstos pret slānekļa gāzi, ka tas, tā aizliet zemestrīces, bezmēs tā kā atombumbas sprādziens, viss sabruks, ir milzīgas naudas, lai tas nenotiktu. Nē, tuksnesis būs. Jā, zinu, nekas ne, tad klausies. Ja Ukrainas austrumos taisnība tagad atkal, amerikāņi pēdējos 7 gados ir 10 karšojuši slānekļa gāzes un arī naftas ieguvi Amerikas valstīs. Es paskatījos tagad, tiek gatavos brīvās tirdzniecības līgums starp Eiropas Savienību un Ameriku, Nu, un tur mūsu Guntis Belēvičs tur raksta, ka tā būs pilnīgi katastrofa, jo ģenētiski modificēti produkti, te mums visu sabojas, nu, kaut kā neizskatās, ka tur amerikāņi būtu ļoti no tā cietuši, bet jādienas pavisam cits, tur pirmo reizi ir paredzēts šai brīvās tirdzniecības līgumā, jo visus gadus jau bija ASV kongress aizliedz eksportēt naftu un gāzi no Amerikas Savienotām valstīm. Tagad jau ir 10, tagad šis aizliegums ir atcelts, ir vismaz jau 10 lielas Eiropas kompānijas, kas jau ir saslēgušas līgumu, ka viņas var tātad šo slānekļa gāzi eksportēt. Diemžēl, nu, uz Āziju tur ir lielāks tirgus, lielie kuģi brauc, nu, Taivāna, piemēram, Dienvidkoreja, viņas sašķirina to gāzi darbus, jau uz turieni jau tātad šī gāze iet, rezultātā neizbēgami kritīs, naftas un gāzes cena, kas, protams, kuram ir arī politiski iemesli šim lēmumam, jā, līdz ar to samazinās Krievijas ekonomika. Nākošais BRICS. BRICS, un šeit klausies uzmanīgi, ir ļoti laba, ko es iesaku paskatīties, RBK televīzija, Russian Business Channels, jā, kanāls, rasīski biznesa kanāls, kas ir kopā ar Bloombergu, tad paši Krievis mējās par šo BRICS, tie nopietni ekonomisti. Kāpēc? Piedod. Kāda Ķīna briksā, ja ķīnieši ražo visus amerikāņu tehnoloģiskos izgudrojumus? Kur tā esa iPhone, kur tā esa visus šos iPadus, kā tu domā pārsvarā, jā? Kur šo bosu uzvalkus, kur saliek jau tagad Rolex pulksteņus, jā? Nu, Gess nerunājot jau tur, pat šveicieši jau daļu jau tur Ķīnā tā esa, jā? Monti automobīļus, Ķīnas ekonomikā. 80% ir integrēta Amerikas ekonomikā ar viņu parādu zīmēm, ar viņu dolāru rezervēm un tā tālāk. Ko tad viņi, un kur ir triljoni? Nu labi, nu 100 miljārdu sametīs 6 valsts, tur katru tur pa kaut ko, jā. Tagad nākošais Krievi pateica parādi politiski, ka viņi lūk, tagad Eiropas Savienība tur spļaus virsū, mums būs blokāde, nu mēs pārdosim, Putins noslēdz līgumu ar Ķīnu. Nekur nav publicētas cenas, pirmkārt, pa kādām pārdos, ja tas ir milzīgs noslēpums. Kāpēc? Tāpēc, ka ķīnieši pirmkārt nav muļķi, viņiem piegādāja gāzi Katarā, viņi var pirkt no Amerikas, ja vajadzēs, loģiski, ka viņi Krieviem pateica, vai ne, pa 20% lētāk, nu kā paši Krievi uzskata, nav svarīgi pat cik otrs. Eiropas patēriņš ir kaut kur, ja nemaldos, 150, nu visu valstu, 150, 170 miljārdi, jā, kubikmetru. Nu, paskaties tur tajā līgumā, tur kaut kādi 30 miljārdi, un tam maksimums līdz 70. Nu, nekas tas nav, tā taču tikai politiska akstīšanās, jā. Kāds tur ekonomiskais potenciāls būs no tā? Nu, būs kaut kas tur, nu, vai ne? Pa Indijas ekonomiku man ir grūtāk pateikt, es palasīju pa to Ķīnu, nu, 80% viņi ir Amerikas ekonomikā integrēti. Viņi taču neatteiksies tas, ka viņi izspēlē šo lietu, bet drīzāk būs tas, ko raksta Alfreds Kochs, ja Krievija pateiks, ka viņa ir savs trešais ceļš, tad viņa vienkārši tiek samalta, tad viņa ir tikai iespēja, vai nu kopā, ka bija šie rietumnieki savā laikā, ja visi tur Geņini un Rahmaņino kopā ar Rietumu Eiropu, tad viņi izdzīvo, ja viņi iet ar Ķīnu, jā, tevi taisnība, jā, jo Brazīla ir tālu, vai ne, Indija arī tā, šā tā, tad tikai ar Ķīnu, tad Ķīna viņu, viņš saka 20-30 gados,
paklās zem sevis tā, ka neviens vispār nezinās, kur tā Krievi ir palikusi. Nu, tas ir neizbēgami, jā, ar šo 1,3 miljārdiem un 6 lielāku ekonomisko potenciālu. Jā. Viņi kļūs par piedēkli piegādēm. Un tagad tu man pasaki, tu pats esi speciālists arī visādās elektrotehnikās. Jā. Ko ir, teiksim, tehnoloģiski radījusi Ķīna? Viņai ir milzīgs potenciāls ekonomiskais, jā. Teiksim, sešreiz lielāks kā Krievija. Viņi ražo praktiski, kā saka, kā anekdotē saka, Dievs radīja pasauli un ķīnieši, teiksim, viņu piepildīja ar precēm, ar plašu patēriņu precēm, ar visu pārējo, jā. Nu, tad ir jautājums. Ko ķīnieši ir devuši, teiksim, nu, pēdējos 10 gados pasaules civilizācijai? Jā, pirms tūkstošiem gadu, teiksim, Ķīna bija varena civilizācija, jā, tur pulver izgudroja, papīri izgudroja un ko? Viss, kas ir radīts. Es nezinu nevienu izgudrojumu pēdējo 10 gadu laikā, ko ķīnieši būtu kaut ko, nu, viņi visu laiku atkārto, viņi ražo, jā. Bet konkurēt viņi, teiksim, ne ar Eiropas Savienību, ne ar Ameriku, man liekas, tehnoloģiski un tādās inovatīvajās nozarēs, nanotehnoloģijās, jā, viņi nevar. Aleksandri, es domāju gan, ka viņi konkurēs, jo pie viņu darba spējām, pie viņa šī te potenciāla, pie viņu pieticības, pie šīm zamajām izmaksām, viņi taču praktiski ņem un viņiem nav jāizgudro. Tieši tāpat es atceries, ko tagad es daudz rakstus lasīju par to atombumbu. Nu tātad, faktiski, Krievijas tas grū, tas pats, ko mēs te pārbalām, tas ir glavnai razviedētņa upravļēņi jau no tiem laikiem. Un vārdsakot, viss, ko viņi tur darīja, ja, praktiski to atombumbu uztaisīja faktiski šie amerikāņu sagūstītie Eiropas zinātnieki, ja? Tu Oppenheimers un vispār jūs tos aizvāc tur uz Ameriku, tie maksāja lielas naudas, protams, tur izdevumi bija ļoti liela, ja tam Manhattan's projektam un kas, un tad beigās šie špioni atceries, par ko tur sako un Vancetti uzcēdēja uz elektriskā krēsla un tos Rosenbergus. Ja, bet Latvieta Norvuda visveiksmīgākas piegoja Anglijā un Krieviem atdeva visas Britu kodola noslēpumus. Nu jā, tas arī ties, bet tad redzi, pa viņu naudu uztais un pēc tam visu to pievāt un pasties 49. Gadā amerikāņiem jau bija atombumba gatava. Tas ir Krieviem atombumba gatava, ja, un ar to beidzās tas monopols. Tā kā tu skaties šī aspektā? Nē, nu, redzi, es tev piekrītu tādā ziņā, ka valsts spēja nu, savākt resursus kaut kādos 45. Pēckara otrā pasaules kara periodā bija daudz lielākā kā tagad. Tagad tā ekonomika tomēr ir globalizēta un viņa ir zināmā mērā pilnīgi atšķirīga no tās situācijas, kāda bija. Un es nevaru tev tādā ziņā piekrist, jo teiksim, tādas programmas, nu, piemēram, vienu piemēru es pateikšu. Tagad nebūs Snowdens, mēs nekad neuzzinātu, kā amerikāņi ir ierakstījuši visas Merkeles sarunas, kur vācu izlūk dienas, kas nodrošina drošību, teiksim, jā, Bundestagā, Bundesvērā, teiksim, valdībā Vācijas, jā, kurš ir atbildīgs, jā, un kuriem ir visādi filtri un kabineti pret staru iziešanu cauri, un amerikāņi mierīgi zina visu, ko runāja. Tad nākošais jautājums, vai tad viņi nezina, ko runāja Krievu ģenerāla štābs, vai ne? Nu, tikpat labi viņi zina, kāpēc uzreiz tik pieņems lēmums pastiprināt NATO daļu klātbūtni Polijā un Baltijas valstīs, un četri iznīcinātāji vietā, teiksim, palēnā līdz 12. Jā, tad viņiem bija šī informācija. Un es tev varu arī pateikt, ka pilnīgas muļķības stāsta Krievi, jā, ka viņi, pret viņiem ir milzīga sazvērstība un tā tālāk, jo amerikāņi bez Krieviem nevar pabeigt šo Afganistānas, teiksim, karu kaut kādā veidā, jo piegādes, neskatoties uz visiem bojkotiem Uljanovskā un tā pārkraušanas bāze joprojām strādā, izvešana, tad atkal, ko mēs lielamies, jā, ka Latvija lūk koridoru atvērus amerikāņu un NATO, teiksim, kara materiāliem uz Afganistānu, nu paņem Latvijas dzelzceļa garumu un tālāk uz Krieviju, līdz Uljanovskai saskaitu tur.
Labi, ja mēs desmito daļu nodrošinām, to jau Krievi nodrošina, jā. Un arī politiskais, diemžēl, risinājums Ukrainā, nu, Krievi var izdarīt vairāk, ja tiešām Putins gribētu un pateiktu, nu, zēni, jā, tam Girkindam un, un teiksim, Borodajam un visiem pārējiem, nu, jums tagad jānāk apakaļ uz Krievi un jāpasēš te mūsu valsts interešu labā trīs gadu cietumā, jā, to viņš varētu vienā dienā izdarīt, vai ne, un to jau Amerikā ļoti labi saprot, un es domāju, ka, varbūt es maldos, es domāju, ka amerikāņu tehnoloģijas, Ar lielu precizitāti no satelītiem, jo viņiem jau arī lido, teiksim, šis lidmašīna savā, kas filmē visu, jā, un, un tur ir visādas iespējas ar infrasarkanajiem stariem un, un caur mākoņiem uzņemt. Viņas ir fiksējuši šo raķetes palaišanas vietu. Es domāju, ka tas nav izdevīgi pašais publiski, teiksim, nu, Krieviem tā kā paziņot. Es domāju, ka amerikāņi noteikti, ka viņiem ir kaut kāda slepena sarunas, kur viņi Krieviem rāda Ja, ka viņi to publiski var izmest un, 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 un tad, tad pāriet uz šim trešā līmeņa vai ceturtā līmeņa sankcijām, drīzāk viņi mēģina nokārtot aizkulisēs šo lietu, lai tie Krievi paliek zināmā mērā, nu, lai nesarājas šos attiecības, lai, lai Krievi paliek, kā teiksim, garantīt, nu, Sīriju, mēs zinām, ja, tad, tad ir šie konflikti, jo, jo, ja Krievi gribētu, un viņi arī palīdzēja, tad, tad Sīrijā palika Asads pie varas, jā, Tagad tā pati Irāna, kas bija šausmīgi naidīga, viņai, starp citu, ir noņems boikots, viņiem ir atbloķēt naudas konti, ja tad iet sarunas par, par Irānas naftas iepludināšanu pasaules tirgu, un tad pareiķina, par cik akal kritīsie šī, šī naftas cena, ja. Un, un es domāju, ka, nu, man ir tādas aizdomas, ka viņi var pateikt ar precīzitāti līdz sekundei, kas ir noticis, kā, kā tā lidmašina tika notriek, kāpēc tam tas, tas, tas buks, tās sistēmas, jā, četru raķešu vietā uz jumta, tur ar trim raķetēm kaut kur aizbrauc atpakaļ uz Krievi, viņi taču to visu zina un redz, jā, tās ir tās tehnoloģijas. Un tas, ko tu saki, jā, dzīvās masas nodrošināšana tur pilsētās, nu, tā kā Hezbollah, ja, ko dot tās tehnoloģijas Izraēlē, ja viņi ir tur, tur dienu Libānā un kaut kādās pilsētās, un tur Hezbollah sēž katrā pagrabā ar automātu, un tu tālāk neko viņiem nevar izdarīt. Ja, tā ir viena lieta, bet tehnoloģiski neko tas nemainīs. Tur ķīnieši var nospert kaut ko un uztaisīt, tikmēr jau būs tur 10 soļus priekšā, es domāju, amerikāņi, un es pieļauju, ka tas, ko viņi, un tas, nu, ko Snowdens ir, ir iedevis, jā, un ko viņi paši slēpa, ka tās viņu iespējas tehnoloģiskās tiešām ir fantastiskas, vai ne? Un, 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 protams, tas ir saistīts arī militārajām iespējām. Nu, es tik optimistiski gan negribētu teikt, jo, redzi, šis te jaunais Krievu Suhov iznīcinātais, tas Su-37, T-50, un tie, pasties, tie taču taisīja sacensības ar Raptor F-20, Nu, tas Su-37 tika astētam Raptoram praktiski visas reizes, cik vien mēģināja, bet tas Raptors tam Su netika astē nevienreiz. Nākošas ir šīs Krievu pretraķieši Iskander sistēmas, kur viņi tagad izlika, izvietoja Kaļiņgrads apgabalā. Tagad viņi paņēma un viņiem jaunu modeļu, to iepriekšu eksportu modeli, kas bija Iskanders E, cik es saprotu to viņi, ir ķīnieši šiem iedevuši, iedevuši Armēnijai starp citu, ne, Armēnijai viņi iedevuši to pašu jaunāko, Iskander M, jo tur ar Azerbaidžānu tas karš, tas apdraudot arī visu Krievijas sadraudzību, bet dupleksā, kas strādā tas Iskanders M ar Iskander K modeli, tad praktiski nevienam, ne amerikāņiem, nekādai citai valstī, pat citam nerunājot pat, nav nekādas predzāles, lai tikta to Iskander galā. Viņi taču spēja viņu notriekt jebkuru praktiski amerikāņu lidmašīnu, kurai nav zāles pret. Un to jau pierādīja viņi, tur tie Mellējā jūrā, kas pie, uz olimpiādu bija iedzīti, nu, izmantojot olimpiādu kā iegāns, bija atsūtījuši to raķešu un mīnu kuģi amerikāņu divus Melnajā jūrā, un kad 12. Aprilī, tā kā divi Jēzus Kristus, tie 12 Jēzus Kristus apustuļi, 12. Aprilis, un vēl 12 reizes pārlidoja pa to raķešu kuģi tur, pāri, viņš praktiski bija nobloķējis visas radiolokācijas sistēmas un
Viņi neko nevarēja padarīt. 27 amerikāņu jūrnieki, aizbraucot Rumānijā ostā, uzrakstīja atlūgumu, ka viņi nevarot uz tik nevarīgu un bezspēcīga kaujas kuģa riskēt ar savām dzīvībām, un aizgāja projām, teica, nekā nebūs. Un, nu, tā kā tas 24, tas ir 30 gadu vecs frontes bumbvedējs, tā teikt, parasti. Nu, vienīgais apgādāts ar šīm jaunākām slāpēšanas sistēmām. Tas aizlidoja pazudājas horizontu, tad atjaunojas visi sakari, un amerikāņi, kā pēc liela pārbīļa, sāk attiekties vispār. Tā kā nav tas pārsvars tāds, kādu pašu amerikāņu un vispār iet cenšas uzzīmēt. Tas pats arī pa tiem ķīniešiem. Ķīnieši ir ļoti sekmīgi. Paskaties, es domāju, ka drīz viņi aizsūtīs arī uz mēnesi cilvēku. Jo viņu gan ekonomiskais potenciāls, gan zināšanas to pieļauj, un visas tās raķešu sistēmas, ko viņi tur taisa, viņi, protams, iepērk pašus jaunākos, bet centīgi pētī kopē, nemaksā nekādas, ne licences, neko, un taisni to, ko es tev sāku stāstīt par to atombumbas izgudrošanu. To projektu, kas praktiski ir miljārdiem dolāru vērts, lai visu to izpētītu un izdarītu. Viņi to vienkārši paņem, pagaida, ka tie uztaisīs, un ar nelielu nokavēšanos arī šie te spiegi, izlūki, sauc kā gribi, tie pienes visu informāciju, un viņiem iestrādes ir, un galviņš strādā, un visi iet uz priekšu, jo redz, tie paši ķīnieši arī, Amerika taču vesels ķīniešu pilsētas, ne tikai ķīniešu kvartāli, viņi jau ir pārģemuši to Ameriku pietiekoši stingri, tā teikt, pie dziesmas. Nu, kā tev izskatās? Nu, Ķīnā stāv pilsētas, kurās nav neviena iedzīvotā, piemēram, viņi ir uzbūvējuši vesels, teiksim, vācu senpilsētu kvartālus, jā, imitējuši, kur tiek uzcelt vesels pilsētu viens pret vienu, mērogā, kur nav pircēju, kuriem tagad patīk, ja internetā to var atrast, bet nu un kas, es vienu piemēru pateikšu, vēl, ir fotogrāfijas, kur kaut kāda skaitļojamā mašīna, nu, teiksim, tur 70. Gados lidmašīnā viņi ieceļ, ja, tur cik viņi tonnas tur svēra, teiksim, pārvieto tur amerikāņu kara bāzēs, izmantoja militāram vajadzībām. Tagad telefons viens, Samsung vai iPhone telefons, pēc jaudas un ātruma, ir jaudīgāks nekā tie skaitļotāji, kādiem amerikāji nokļu uz mēnesi savā laikā. Pareizi, kuri bija milzīgas sistēmas aizņēma. Ja? Tad tu viņus ieliec kabatā. Paņem 10 lielākās mikroprocesoru ražotnes pasaulē. Ja? Nu, kas ir tur Intel, THSO Instruments, tur IBM, viss šīs firmas. Viņas viss ir Amerikā. Viņi jau ir izstrādājuši nākošās paudzes. Ja? Tad tas viss tiek ielikts ieročos. Ne jau atombumbu kaut ko izšķir, tagad tās pašas lidmašīnas. Tev taču ir 10 sistēmas, kas jebkuru raķeti jau, jau 10 kilometru attālumā nofiksē un jau izšauj pretraķeti. Ja? Un tu neko nevar izdarīt ar savu tehnoloģiju. Ko tad tu atombumu darīsi? Tu tev sev uz galvas tikai viņu uzmetīs. Ja? Un, protams, ķīnieši nospers, izspiegos, samaksās. Kamēr viņi to ieviesies un uztaisīs, tur jau būs 20 soļus priekšā, kā tas notiek. Bet es vēlreiz sāku, es nezinu, nevienu izgudrojumu pēdējos 10 gados tehnoloģisku atklājumu. Jā. Vienalga, kādā nozarē, kas būtu radīts Ķīnā, piemēram. Jā, kopē lieliski, ražo. Nu, malači ražoja lietusmēteļus, lietus sargus vai ne gumīnieks. Nu, tagad pārgāja, bet tai pašā laikā, jā, paņemam. Paskatāmies ar Latviju blakus kaimiņu valsts Somiju. Bija jau viens brīdis, ka Nokia bija pasaulē lielākā telefona ražotāja, vai ne? Tāda attīstīta valsts, kā Somija ar labāko pasaules izglītības sistēmu, drusiņi nogulē, ne to programmu varbūt uzlika, nepagū pārslēgties uz šiem viltāruņiem. Kur ir Nokijas telefoni? Nekur. Jo pārdeva Microsoftam, ja Googlam, kam viņi pārdeva, un tie pateica, ka viņi nemaz to nosaukumu, ka viņiem kauns lietot. Ja? Un mēs vēl te, Šlesers vēl teica, Latvijas Nokia, bet Nokijas vairs nav. Te pat Zviedrija blakus, vai ne? Volvo pārdeva ķīniešiem, kā tu teici, ja ķīnieši tagad taisa tur finansē un tā tālāk. Sāps vispār, kā saka, aizgāja, vai ne, pa skuju taku, jā. Tad visas šīs izmaiņas notiek tik ātri, ka attīstītas rietumu valstis, kuru tehnoloģiskos uzņēmumus vadā ļoti labi izglītību iegūši, tur visādi Harvardas un Oxfordas menedžeri, jā, nu viņas nobankrotē dažos mēnešos, vai ne? Un jautājums jau ir cits, man liekas, es nepiekrītu, es domāju, ka naftas ietekme un gāzes, viņi samazināsies, amerikāņi, viņi ļoti milzīgos daudzumos, un starp citu ekonomistā bija kartes, kur zem Latvijas
ne tikai zem Polijas, tā slānekļa gāzes rezerves jau aiziet jau tur līdz pat Igaunijai apakšā, ja, ka tikai lielā dziļumā, nu viņas taču ir bezgalīgas praktiski, vai ne, un paņem, teiksim, 20. 30. Gadu atpūtu, un tur arākstīts, ka pēc 20 gadiem izsīks naftas atradnes un pasaulē iestāsies, jā, kolaps un nezin kas tur. Nu, un kas tad izsīks, vai ne? Tagad viņas ir tik daudz, ja vēl arktiskos krājumus pieskait, ka, nu, ne nākošais 100, ne 200 gados nenatirsim. Bet jautājums ir cits. Es domāju, ka Latvija laimīga zeme tādā ziņā, ka šorīt, piemēram, man patika raidījums, pat ja mums mežu nebūtu, mums tik daudz salmu izauga, ka mēs varētu visu Latviju ar salmu granulām apkurināt, jā, piemēram, Dānijā ar salmiem kurina, nu, salmu granuls, un viņiem ir pa 30% viņš dārgāks, teiksim, kā Latvijā, un teiksim, apkurs cena ir zemāka, joprojām, jā, tā efektivitāte. Ko es to gribu teikt? Es domāju, ka dzeramais ūdens ir lielāks resurs, tīrs ūdens ir lielāks resurs kā nafta, jebkurā gadījumā, jā. Jo drīzāk tādiem Emirātiem un Saudārā bija pietrūks nafts, lai destilētu šo ūdeni dzeramo vai lai sintezētu kaut kādā veidā. Mēs jau nezinām no savas ūdens, kā viņi tur nākotnē taisīs. Bet pat Anglija, kas no, nav nekāda Sahāra, jā, Anglijas pilsētas īrija, kur lietus līst un mitrs un tā tālāk. Tad Londonā, piemēram, jau šovasar un pagājušu vasaru, tad, kad bija karstums, jāmaksa liela sodi, ja jūs no pilsētas ūdens, ja jūs pieķer, ka jūs no pilsētas ūdens, tad laistiet zālājus, tāpēc, ka katastrofāli trūks normāli dzeramā ūdens, jā, lielais pilsētās. Nu, tad iedomājas Latvijā, te vispār tu vari neko nedarīt, tev zāli izaug divi metri, jā, tev tur govis var staigāt, vispār nevajag viņus fermās turēt, un Latvijas bokalders jau savu ekoloģiskai rokas grāmatā raksta, ka viss tā mūsu lauksaimniecības politika jau arī katastrofa tā vieta, lai mēs te miljoniem govis ganītos dabīgu mājas zāli, viņas tiek sadzītas kaut kādos rūpnieciskais kompleksos un ar antibiotikām barots un pārtika pieved un tai pašā laikā. Mēs tās pašas granulas izvedam uz Zviedri un pārdodam viņiem un iepērkam Krievu gāzi, jā. Jautājums jau varbūt ir netik daudz, ko darīs tur Ķīna un Amerika, Un Krievija, bet kad mēs paši nāksim pie prāta, kad mēs beigsim maksāt miljonus latu, ja 1,4 miljoni eiro dienā Gazpromam, un kad mēs pārdodam to pašu energo ietilpīgo produkciju granulu veidā un šķeldes veidā Zviedrijai, bet nopērkam tikpat daudz siltuma no Krievijas gāzes veidā, bet samaksājam četreiz vairāk. Nu, iedomās, tas biznes, jā. Tu četreiz vairāk samaksā Krieviem par to, kas tev ir. Tā kur ir ideja, es nezinu, jā. Kā, tur ideja nav nekāda. Tur ir vienkārši ļoti aktīvi lobētāji. Tur ir savi cilvēki, kuri šo jautājumu nolobē un atrisin. Nu, bet es tev gribu pateikt arī par šito te lobēšanu. Paskaties, Latvija gandrīz te dabūja miljonu soda naudu samaksāt. Paskaties, pārsniegta piena iegūs kvota. Mēs jau mēs nedrīkstam tās govs vairāk audzēt, jā. Kā ar šo problēmu tikt? Pie tam mani visvairāk uztrauc tas, ka šī Eiropas Savienība mums, kur ir stipri bargāki nu, dabiskie klimatiskie apstākļi, tas nozīmē ziemā ir zemāka temperatūra, ziema, rudens, pavasars ir daudz garāk un vasara ir ļoti īsa, salīdzinot no kaut kādu Itāliju, Grieķiju, Spāniju, visām, pat Franciju, Berlīne, janvāri zaļa zālīte aug, teiksim, apstādījumos. Bet mums maksā 5, pat 8 reizes mazāk šos hektāru līdzmaksājums. Mēs taču nevaram konkurēt, gribēdam nekādīgi, un tos izcīnīt, es saprotu, ka nav nemazāko iespēju. Mums gan sola optimistisks prognozes, jā, mēs cīnāmies, mēs runāsim, mēs darīsim, mēs dabūsim. Cik mūsējo ir lauksaimniecības komitejā Eiroparlamentā no 8 ievēlētājiem? Es nezinu, man liekas, ka neviens. No, tev atbilde. Nu jā. Un kur visi ir pierakstījušies? Nu, bet pagaidu viņi... Kādā komitejā, tu zini? Nē, viņi... Ārlietu visvairāk, jā, šausmīgi mazai Latvijai vai ārlietas, jā. Ārlietas, jā, bet, nu redzi, viņiem... Tātad mēs klaunus, netikt. Mēs ievēlam klaunus jā. Eiropas parlamentā, kuri vispār netaisās reāli vai arī neizprot reālas Latvijas problēmas kā tādas. Un tagad ir divas lietas. Pasaki man, Somija, jā, kur arī Eiropas Savienībā. Ko viņi panāk? Viņi panāk to, ka Ālandu salas nav Eiropas Savienības muitas zonā. Līdz ar to visi kuģi, kas brauc, piemēram, no Helsinkiem uz Zviedriju vai no Tallinas uz Stokholmu, iebrauc Ālandos, tad izbrauc ārā no Eiropas Savienības. Līdz ar to, kas tur notiek, to vari tirgot
bezmuļas, respektīvi cigaretes, alu, alkoholu, ja, un uztājas 10 tūkstoši iedzīvotāju saliņu grupai milzīgi biznesu, kur visi šie prāmi lielie, ja, kas iet no Turku, Stokholma, Helsinki, Stokholma, ja, viņi nodarbojas. Viņi, kā viņi to dabūja? Viņi to dabūja kaulēšanās rezultātā Briselē. Viens piemērs, otrs piemērs. Turku arhipelāgā ir vairāk tūkstoši salu un Ālanda arhipelāgā ir vairāk tūkstoši salu. Un kaut arī tur dzīvo tikai 10 tūkstoši, uz dažām salām dzīvo, nu, teiksim, 3-4 mājiņas. Tad uz visām šīm salām minimums 4 dienā pienāk neliela prāmīša, kur uzbrauk 5-6 mašīnas, un, bet viņi ir bezmaksas. Un tagad tu man pasaki vienu lietu, jā. Tad, kad Krištopāns bija ministrs, vai mēs esam citu ministru ielikuši, jā, mēs sakam tā, slēdzam ērgļu dzelzceļu, viņš nenes peļņu. Mēs aiztaisam ērgļu dzelzceļu. Pirms tam mēs aiztaisam, nu, teiksim, gulbene, jā. Pēc tam mēs vēl kaut ko aiztaisam, ja lūk nerentālu, mēs aiztaisam skolu. Reņģe un mažu to dzelzceļu. Somi saka, na, peļņa šeit nav svarīga. Ir svarīga valsts strateģiskā nākotne, ir svarīgi, lai šajā katrā ciematā, katrā salā būtu vismaz 3-4 mājas, arī karagadījumā, ja tad tie cilvēki tur var palīdzēt, tā ir infrastruktūra, tātad valsts uzturēs bezmaksas satiksmi kuģīšu veidā, par ko nav jāmaksā, tikai lai šie cilvēki tur paliktu. Ja. Un tagad tas, ko tu teici, ja piekrastes zvejniecība Latvijā, dod kopējā nozvējā 1-2%, pārējo visu attīkliem jūrā, nu, gan jūras līdzī, gan, teiksim, arī tās kvotas, kas mums ir okeānās un visur pārējos, jā, tad piekrast zvejniecība 2%. Kāpēc mēs piekrītam sazāģēt, paņemt naudu par sazāģētām laivām, un tā vietā mēs drīkstam tikai, teiksim, uztaisīt, jā, kaut kādu laivu, ja mēs esam sazāģējuši iepriekšējiem. Ko es ar to gribu teikt? Piemēram, starp Salacgrīvu un Saulkrastiem bija 50 laivas zvejnieki, tad 50 ģimenes. Nu, ģimene 4-5 cilvēki, ja tad infrastruktūrā dzīvoja 200 cilvēki piekrastē. Tagad tur ir divas laivas. Uz tām divām laivām pietiek, nu, divi motors, nu, es nezinu, divi zvejnieki, varbūt četri. Ja? A pārē ir lieki visi, bet viņi grib. No valsts drošības viedokļa mums būtu izdevīgi, ja, ka viņi saglabātos. Otrs piemērs Polijā laukos cilvēki palikuši pie savām mazajām saimniecībām. Tur ir dažas lielās tūkstošiem, bet pamatā Polija, tāpat kā Zviedrija, ir 20 līdz kaut kāda 80 hektāru saimniecību. Tie, kas zina piena lopkopībā laukos, ka viena ģimene, nu vīrs, sieva, varbūt viens dēls, viņi nevar vairāk apsaimniekot kā 100 hektāru. Ja tev ir graudkopība, nu 200-300 hektāru. Ja tev tur, tas ir atkarība akal, ja tev ir divi dēli ar tehniku, kas strādā, to varbūt 300. Tad ko saima dara? Milzīgi strīdi. Vai pārdot 2000 vai 3000. Nacionāla apvienība iesniedza, ja, ka robeža zemes pārdošana varbūt 500 hektāru. Cik ir Lietuva? 300. Bet Lietuvai likums, ka tu, ja tev jau ir, tu vari pieauzēt līdz 500, bet viņi neļauj pārdot vairāk kā 300, izējot no tā, ka modernā saimniecībā ar lielu skaitu bērnu, kas kļūst visi pa inženieriem, ja, un mehaniķiem, tu nevar apstrādāt vairāk pa 300 hektāriem. Latvijai, kas ir svarīgi, laukos paliek cilvēki, paliek mazās skolas, zemes gabali tur 80-100-200 hektāru, katrā pagastā ir zemnieki, ja bērnu skaits pieaug, dzelzceļi darbojas, ceļi tiek uzturēt. Nē, mūsu politika ir Latvijā divi saimnieki pa 4000, ja, Kanādien agra vai vēl kaut kas pārējie visi lieki, lai tinās uz īriju. Saprot, nu es tā rupi to pateicu. Bet politika ir pilnīga bezjēgā. Kāds sakas tur ir Briselē, ko tu pieminēji? Kāpēc Somiem ir viena politika? Ja? Kāpēc Ungāriem, kas ieraksta savās atversmē, jeb ieraksta savos likumos, ka likumā par centrālo banku, ka tur sēž ministru kabinetu nozīmēt cilvēks, lai skatītos uz nagiem, ar ko šī banka nodarbojas? Kāpēc federālā rezerves sistēmā, Juri, ko tu lamā, ir ierakstīts, ka viņu galvenais uzdevums ir cīnīties ar bezdarbu? A kas mums ir ierakstīt cīnīties ar inflāciju? Jā. Un kas ir, ja mēs ierakstam cīnīties ar bezdarbu, tad darba vietas. A kā var darba vietas radīt? Dodot naudu, drukājot pareizi. Nu, saprot, kurš te vainīgs ir? Latviešu ķīsels, jeb ārējie ļaunie spēki, kas ir saperinājuši milzīgs sazvērstību pret nabagu latviešiem, lai savus laivus sazaģē, jā? Saprot, muļķi galā. Aleksandri, tu esi lasījis, es nopirknu patās grāmatu, Džims Mars, sazvērstība
triljonu vērtībā. Jā, nu, man daudz tāds es lasīju. Nē, nu, tur ir diezgan, viņš ir arī smalks zinātnieks un ļoti precīzi uzrakstījis. Tu zini, diemžēl tā federālo rezervu sistēma nekad bezdarbu necīnās, jo tas bezdarbs ir ļoti grūti apkarojama problēma, un Latvijai bankas vispārīgi savas nav pat. Tā taču arī faktiski ir privāti iestadījums, tā nav valsts banka, ko mēs saucam Latvijas banka. Jā. Diemžēl, un tā tas ir pārvērsts, tā ir centrālā banka, kurai nav nekāda sakara Latvijas valsts banku, un viņi neizlaiž naudu, tāpēc arī mums iesmērējušos eiro, tos izlaiž Frankfurtē Rothschildu pēcteču, tie, kas palikās tēvsa brāli Frankfurtē pie Mainz, tie izlaiž šo naudu. Un principā mēs esam bez savas naudas, kas bija varbūt pat pēdējā suverenitātes pazīme, kas mums bija palikusi. Un, diemžēl, mēs vairs paši nenosakam savu likteni, jo kā tu atceries šo te Rothschilda teicienu un Natāna 1815. Gadā, ka viņš bija kļūst pa pasaules bagātāko cilvēku, nav svarīgi, kāda marionete sēž Britu impērijas troni. Britu impērijas īstais saimnieks valdnieks, tas, kurš Britu impērijā izlaiž rukā naudu. Un to daru es Natāns Rothschilds. Ātri uzreiz oponēšu. Jā, nu. Tas ir vienkāršota schēma, jā. Tiešām, tā ir Schēmu, un es tev piekrītu, un piemēram, Latvija bija pēdējā 31. Gada, kas nedevalvēja savu latu, jau Francija sākās pasaules ekonomiskā krīze, mārciņu, viss tik devalvēts, mēs pieturējāmies pie šī zelta standarta rezultātā. Mūsu lats bija tik vērtīgs, ka bija izdevīgāk nopirkt labību Anglijā, ievest Latviju un pārdot, nekā audzēt. Ja? Un Ulmans tikai 35. Gadā devalvēja pa 40% Latvijā attiecībā pret marsiem. Un kas notika? Cenas pieauga ne vairāk kā 5%, pārtiks cenas vispār nepieauga, bet momentāli bija izdevīgi ražot automobīļus, fotoaparātus un tā tālāk. Un tas ļoti labi ekonomists Čanks, kas ir Harvardā, Lielbritānijā, bet viņš ir dienu korejots. Viņš saka, jūs bijāt Eiropā valsts, kas ražoja aparātus un automobīļus. Viņš nav tagad... Harvardā, viņš ir Kembridžs. Jā, atvainojas, Kembridžā, doktors ekonomikas. Jā, Kembridžā, pareizi. Sliktie samarieši. Jā. Es nopirku tāds grāmatas, pat vesels kādas septiņas laikam, ka bija pa trīs latiem. Un viņš jau to visu apraksta, un ir dažādi modeļi, bet es tev tikai vienu citu lietu pateikšu. Ja Latvijas banka nekādā veidā viņa piesaista šo cietu piesaistu nemainīja pret eiro un uzturē nenormāli augstu kursu ar savu latu, tad tagad atšķirība ir tā, ka Eiropas banka, lai veicinātu šīs investīcijas, jā, to naudu drukā, jau tur kaut kādi 2 triljoni piedrukāti. Un ko tas dod? Un es uzskatu, ka nauda ir tikai līdzeklis, jā, ekonomiskai apritei. Un tā saucamais Euroboros, ja procents, pa kur aizdod, cik viņš tagad ir 0,25? Latvijas banka var, jeb Latvijas privātās bankas var dabūt aizņēmumus, jā, par kaut kādiem tur 0,25%, Nu, tas, kas ir banka sistēma, lielās bankas, ja teiksim, Skandināvu miljardu, un pieliek savu 1%, bet ko dara mūsu privātās bankas, jā? Viņas jau nepieliek vairs to vienu vai divus, viņas jau tagad pasaka, mums jau te bija skola, mums nobankrotē, viņas jau pieliek tur 3 vai 4, nu, saprot, baņķē ir jārauk savā kabatā to starp, tev taču Brisele drukā un dod, nu, ņem un strādā, ej, taisi apriti un tā tālāk, jā, un tagad, ja tu gribi aizņemties, tev jāiet tur, nu, uzticamiem, varbūt pa 3,5, neuzticam 5, naudu kā tādu. Tu vari dabūt, bet tagad ir cita lieta, jā, un kur es tev nevaru piekrist. Ja mums būtu spēcīga valsts politika, attīstības banka, kurā mēs būtu ielikuši 2 miljardus, nevis atdarīju, mums taču nav kur likt, cilvēkiem ir iespējas, ja, ka Latvijā nav naudas, tikai tāpēc, ka lūk ir mazas pensijas vai ka skolotēm. Lai modernizētu Latvijas bruņotos spēkus, vajagsim 40 miljonus, tikko Grauba teica, jā, nu tā atbilstoši NATO prasības, 40 miljonus vienreizēji. Tad mēs pareksā ielikām 2 miljardus. Mums naudas nav. Bet iedomājies, ja mēs būtu tā kā Latvijā, mums būtu 700 krājusdevu sabiedrības. Nu, pat 100 tikai katrā novadā viena krājusdevu sabiedrība, kurai to 2 miljardu vietā mēs katrai būtu iedevuši 20 miljonus. Ja? 20 miljonus katrai. Kāda ekonomiskā rosība laukos notiktu, katrs otrais celtu viesnīcu, kafēnīcu, būtu tā kā Japāna, viņš nevienam nebūtu vajadzīgs, bet visu laiku kaut kas notiktu, ja būvmateriālus attīstītu, ražotu, tev sāktos ekonomiskā rosība, jo kā izdarīja pēc Pirmā pasaules kara Latvijas banka, viņi izrēķināja, cik ir amatnieku. Latviešiem bija spēcīgi statistiķi, atceries to pašu Kārli Balodi, Latvija bija zinātnieki, nevis gaisa grābekļi.
pagastu skaits bija zināms, katrs pagasts, saprot, trīs dienu laikā iesniedza, mums ir divi galvnieki, divi jumiķi, pieci, tur teiksim, kurpnieki, jā, banka iztaisīja aprēķinus, 400 tūkstoši amatnieku, nu, zemnieku, jā, katram 100 latu, jā, 40 miljonu, un modru, kā 40 miljonu latu, un izdala tātad caur šīm krājasdevu sabiedrībām, pašvaldībām, nu, visādās kredīt, arī privātajiem kredītbankām. Pirmajā piegājienā tur kaut kādu trešā daļa tās naudas pazuda, paņēma cilvēki, kas neko neies. Tad kaut kādos 10 gados jau bija nostabilizējusās valdes, visas krājasdevu sabiedrības praktiski strādā peļņu. Viņš jau zināja, Pēters ir nedzērājis, jā, viņš, teiksim, taisa, viņš ir labs namderis, viņam vajag nopirkt instruments, mēs viņam dodam tur, teiksim, 200 lācijām. Tikpat labi, Miķēlim ir kombains amerikāņu, viņš tur, viņam apgrozījums ir miljonus, mēs viņam var iedot 100 tūkstoši, viņš mums divos gados atdos. Saprot? A šī sistēma nav. Jā? Un tad pārējiem pie tā, kur nav politi korekti. Kādi latvieši piedod regulē finansu politiku komercbankās? Tās privāt bankas taču priekš tā, lai veicinātu ekonomisko dzīvi, nevis tirgot krieviem uzturēšanas atļaujas. Atbrauc no Krievijas, aizņemas vietējā bankā naudu, kas ekonomikā vispār neko nedod. Jā? Vēl fiktīvi noformēt, tur, ka viņš ir 6 dzīvokļus nopirst, tur katru pa kaut kādiem, zin, tur 20-30 tūkstošiem. Jā? Un tā ir šādas mahinācijas. Un tad lūk tev atbilde. Naudu akumulēt. Arī, ja tu nedrukā, tu vari bezgalīgi un neierobežotās iespējās. Un pierādījums ir tam, ka mūsu eksports, jā, kas tagad ir uz Krieviju, bija pagājušā gada oficiālais, neoficiālais divreiz lielāks un viss melnais tirgus, bet oficiālais eksports, es pastījos, 1, pagājušā gadā 1,6 miljardi, imports 900 miljoni. Mēs esam tikai viena no 5 Eiropas Savienības valstīm, kuri pozitīvu tirdzniecības bilanci, plusā mēs esam pēc papīriem apmēram ar 700 miljoniem eiro. Tagad, kur tā nauda aiziet? Paskaties, tā pati Liepāja. Aston Martin One, 1 miljons dolāru maksā. Nopirc Stepānovs, sievu nopirkus, jā. Vēl kaut kur. Nu, tas jā. Ir automobils Angļu galvenākais. Paņem, a, kā viņš pieder, es pat nezinu, Aston tagad Angļiem viņš vairs nepieder, viņš Fordam pieder vai kam tur, jā. Nu, jā. Tagad paņem statistiku, lūksa priekšmet iepirkšana. Franču kolnieki, dārglietas, viss, apmēram 700 miljoni, Gazpromam kaut kādi 500 miljoni, naudas mums trūkst. Mēs varam trīskāršot algas visiem, teiksim, bērndārzu audzinātājiem, skolotājiem, pensionāriem, jā. A kur tā nauda aiziet? Aleksandri, tu runā tagad, teikšu atklāti, kā no Bībeles, kā no banka, jā. Grāmatas, jā. Redzi, mums nav ne attīstības banka un šīs kraja aizdevuma sabiedrības. Es rūpīgi vēroju un sekoju, kas tad notiek šeit. Cik mēs esam centušies arī paši te, ir vairākas organizācijas, biedrības, kur mēs esam centušies noorganizēt tādu kraja aizdevuma sabiedrību. Nekas mums nesanāk, jo pretdarbība ir tik liela un es galīgi nevaru tev piekrist tam optimismam, ka paskaties, es teikšu, ka viss ir kārtībā, ja Latvijas iedzīvotājs skaits, tā kā lūk Lībijā pie Kadafī, paskaties, viņam 40 gadu laikā, kamēr Kadafī bija pie varas, iedzīvotājs skaits, četrkāršojas no pusotra miljona, kļuva 6 miljoni. Tas būtu jauki, bet mums šī te emigrācijas politika un bēgšana mums turpinās. Kaut kādīgi mums kompensē tie iebraucēji, kas mums šeit iebrauc iekšā, tie nav pat atgriezušies apakaļ latvieši. Ja viņš atbrauc kopā, pasties vien meitenīt aprecējis vien melno, ko te rādīja suņu būda, es skatījos, neatceros, kā viņš sauc, viņš par Georgu, pa Juri nosaucies, ja? Īsts melnais, nezinu, no kuriens sagrābstīts, bet lūk, tad, kad mums būs šis pieaugums, tas ir viens, tas rādīs to. Otrs, it kā, tas vidējais cipars, ko tu pašā raidījuma sākumam teici, ka bija mums tur 5000 dolāru uz vienu dvēseli, iekšējais produkts kopīgais, ja, iekšzemes. Tad mums ir tik tā atšķirība tiem bagātiem un nabagiem. Un mums, diemžēl, tie, tas Gini koeficients laikam, ja, ka bagātie kļūst vēl bagātāki un nabagie kļūst vēl nabagāki. Un mēs izmirstam un būt jau jauki, ja iedot laukos tur daudu un teiktu sāc saimniekot. Nu,
arī par to zemes jautājumu, ko tu teici, apspried, ka tur strīdējās. Es dzirdēju to visu sarunu Rīgas pirmajā radio programmā par tiem 2000 hektāriem, kā tur sprieda un cik būtu labi. Tad redzi, es zinu vienu cilvēku, kuram ir 5000 hektāru latvietis, viņam ir divi strādnieki, viņam ir divi kombaini galvenākie, kartupeļu novākšanas un stādīšanas mašīnas. Un, lūk, viņš ar šiem te kombainiem 5000 hektāri, viņš pelna gada apmēram 600 tūkstošus, ja, un viņam nospļauties, un viņš regulē, un ja viņš vēl varētu dabūt 10 tūkstošu hektārus, viņš arī tos pievāktu nopirkt. Nākošais, šie zviedru, Jā, bet jēgata kāda no tā? Viņš pelna naudu, viņš var atļauties nopirkt jahtu, viņš var atļauties nopirkt galvenu mašīnu. Bet valsts intereses ir kādas, lai pagastā dzīvo 100 ģimenes ar 40 hektāriem vai viena ar 4000? Redzi, mūsu valdības politiku un pārējais man atliek secināt, ka rūpējas par to, ka tikai nāk nauda, jo nauda nesmird viņš. Nē, nu tāpēc jau mēs runājam par to. Jā, nu protams, tāpēc mēs par to runājam, tāpēc arī mūsu raidījums. Bet kurš to vainīgs? Mēs taču paši to nosaka, ne jau kaut kāda sazvēstības teorija mums. Nu, bet pagaidi, redzi, tā kā masa informācijas līdzekļi, Aleksandri, tā kā masa informācijas līdzekļi arī mums praktiski nepieder, tad vienos vārtos mēs ejam uz vēlēšanām kā aunu bars, mēs ievēlam šos te globalizācijas atbalstītājus un tie par šiem jūdas grašiem pakalpīgi pieņem tos lēmumus, kas ir izdevīgi, nu, katrā ziņā ne mums. Jo tad, kad beigsies šī trauma, vakar nopublicēts, atkal es izlasīju, Leta man atsūtīs pat ēpastā rakstu, ka Latvijas iedzīvotāju dzimstības pieaugums un uzlikti trīs punkti. Trīkst runāt tikai optimistiski. Pēc tam, ka es attaisu vaļā, nu, protams, Latvijas dzimstības pieaugums ir negatīvs. Tas nozīmē, ka nekāds pieaugums nav bijis, bet samazinājums, diemžēl. Un tā starpība var būt, ka mazliet mazāk absolūtos jā, ciparos ir. Drusk mazāk kā pagājušajā gadā. Jā. Nu, bet mirstība mazāk, tāpēc, ka arī iedzīvotāju skaits Latvijā ir krietni mazāks. Jo mazāk iedzīvotāji būs, jo mazāka būs mirstība. Un redzi, piedzimuši vairāk tur par cik tur mazuļiem, ne, un to tā ir ļoti pozitīva, iepriecinoša ziņa un zīme. Bet principā mēs izmirstam praktiski tādā pašā tempā kā līdz šim, un tie daži, tas pieaugums, kas tur, tas nav pieaugums, tas ir samazinājums tāpatās, bet tikai nu nav tik strauji uz leju uz grunti, tad tas mums vieš optimistiskas cerības. Bet es nezinu, kā tagad, nu tagad ir pagājuši no tā 90. Gada 24 gadi, nu latviešu jaunās māmiņas sāk tikai dzemdēt tanī vecumā. Nu, ja tanī vecumā viņas sāk dzemdēt, nu tad tādies priekšā. Nu, Juri, tur ir drusiņ, tendence ir pozitīva, zini, kas ir rādītājs. Katru gadu es kā DSTS aptaujas starp jaunām ģimenēm, cik jūs bērns uzskatiet par normāliem. Varbūt, ka tas karš Ukrainā ir kaut kādas izmaiņas radījis. Pagājušajā gadā bija 1,7, šogad ir uzrādīts 2,30, kaut kādi 6 vai cik tur. Jā. Mainās pamazām, un kāpēc? Un es tev uzreiz atbildēšu. Tas, ka tu Rīgā vari dabūt, ja tev nav bērndārs 90, teiksim, es tā aizmirsu, vai Latvijā eiro mēnesī, tas ir milzīgs atspaids, jā. Uzreiz mainās domāšana, jā. Kā par mani, tomēr kāds sāk domāt, jā. Tā kā es tev pateikšu, man jaunākais dēls tagad viņam piedzimēt, un viņam jau tagad otrais bērns, viņš dabūja tur visādos pabalstos kaut kādus 500 eiro, jā. Un plus viņiem ir šie mēnešu maksājumi, un viņiem jau viņš jau bērnu dārzā tur rindu iekārtojas, un viņš saņem tagad šo naudu, nu, es tev teikšu tā, ka viņš ir pārsteigts, vai ne? Tā kā izmaiņas ir, bet savrot kopumā jau, ko es tev gribēju teikt, tev man jāpiekrīt, viss, ko mēs runājām, jā, taču ne jau Brisele atdeva Latvijas 2 miljardus pareiksam, to Godmans pieņēma, pareiz, kāpēc pieņēma, tāpēc, ka viņam bija saistības šo, Abu baņķi ir priekšā, jo savā laikā visa Latvijas ceļa valde, tur, teiksim, atceramies, tur pat sēdēja padomē bijušais premjers, tur Birkavs sēdēja, tur Karina Pētersone sēdēja padomē, tur valdēja, nemaldos, sēdēja Sudraba, kad viņa aizgāja prom no finansu ministrijas pareizi. Jā, un pēc tam pareks arī strādāja. Prokurors Skrasti, pagaidu ģenerāla prokurors Skrastiņš taču tur tika paņemts. Jā, restīvi, tātad tevi sistemātiski uzpērk,
latvieti, un tad, kad tu nu iegrābies kaut kādā ziepēs, tad tu brēc un saki, jā, nu tur Brisele vainīga, un es tev tādu smieklīgu gadījumu pateikšu, nu pat mēs bijām Daugavpilī, mēs pa Latgali pabraukājām, jā. Mēs tur bijām, nu, mēs tikāmies tur ar apskatījumus tos rūpniecības uzņēmumus, un pirms tam mēs bijām Rēzekne arī uz Goru un apkārt. Latgalē, ja tu brauc tagad tur pa Eiropas Savienības naudu, tāds apkārtsējuši ievadošais uztaisīts, ļoti labi, tur kanalizācija, ūdens saimniecības, nu viss tiek no tagad cietoks atjauno, ja? Nu lielas naudas kaut kādas, priekš tādas pilsētas, teiksim, 5 miljonu tikai vienā cietokšņa atjaunošanā, ja? Rotko centrs, bet brauc pa to privātu māju vēsturisko rajonu, un atceries, pirms pirmā pasaules kara Latgalē pusi iedzīvotāji no ticības ziņā bija žīdi. Katoļi bija, žīdi bija un vēsticībnieki. Parēsticību bija samērā maz, jā, jo uzplauka, teiksim, Varšava, Pēterburga, dzelzceļa malā, tā 19. Gadsimta to pilsēta. Pusi iedzīvotāji bija ebreji, kā tagad saka, vai pēc ticības žīdi, jā. Bet vēsturiski viņi attīstījās kā tirdzniecības pilsēta, un tur ir tradicionāli sākumā gāja tā šoseja, kas gāja arī uz Pēterburgu, un šosejas malās būvēja tās mājas, tagad tā ir nomala, bet tur ir tās tradicionālās tādas, nu, trīs lodziņi, četri lodziņi, tas viens stāv mājiņas. Un tagad tu brauc, jā, un uzreiz viena trīsstāvīga, tāda, nu, moderna, redzēt, arhitekts ir taisies, jā, tur kaut kāda 400 kvadrātmetri, jā, tās mājiņas visi tādas 70 līdz 100 kvadrāt, nu, tās vecās, jā, tu redzi, tur divas istabiņas vai trīs lodziņas fasādē, viens stāvs, jā, tas pats Rēzeknē, vai tu aizbrauc sārā. Tagad tu sāc interesēties, kam tās mājas pieder, ne jau tur rūpniekiem kaut kādiem, jā, vai vēl kaut kādiem, lielākā daļa izrādās tie ir muitnieki. Pēkšņi. Kā tad tu tā, nu, teiksim, Latgale vidēja alga 400 tur eiro vai 500, nu, 500 sabiedriskajā sektorā mums ir 500 eiro, jā, labi apmaksāti tur pelna, varbūt divos darbos strādā, jā, tur kaut kādu pasniedzēt, tur var arī 1000 sakasīt, Aleksandr. A mājas vērtības, kā arhitekts skatos. Pusu miljonus. Nu, Rīgā, jā, būtu, teiksim, tirgus, bet, nu, ieliks tur ir 300, jā, nu, 300 tūkstoši līdz 500 tūkstoši ieliks jā. Tajās mājās, jā. Nu, jautājumu nav. Kā tad tu muitā pēkšņi, jā, tik lielu algu esi saņems? Nu, protams, ja tur atnāk kaut kāda policija finansi sāk stāst par vecmāmiņu, kas audzēja tūpes vai ne, un tā tālāk, un pārmantoja, un to mēs visu to stāstu zinām, jā. Nu, kas tur Brisele vainīga? Nu, saprot, nu, cilvēks ir vājš, nu, viņš tiek pie iespējas kaut kādas, jā. Un redz, tu arī te runāji, nav nekāda globalista, tad, kad tu uztaisi tāpat vienotību vēlēšanu programmu, viņi taču nesaka, ka viņi ies uz vēlēšanām, piemēram, ar ātro kredītu firmu, jeb čakarēšanas firmu tīkla radīšanu. Viņi saka, nē, mēs taču iesim, jā, ekonomikas attīstība, tur, teiksim, emigrācijas samazināšana un tā tālāk. Bet tev iedod ziedojumu kaut kādu, uz tevi izdara kaut kādu spiedienu, jā. Kas tad iecēla Rinkeviča? Nu, 18 gadus, tā kā Brežņevs sēdēs, divus periodus nosēdēja, inflācija, vienīgais Latvijas bankas likuma panāca to, ka tur nav ierakstīts, ka viņi ir atbildīgi par bezdarbu, kā daudzās Eiropas un Amerikas bankās ierakstīja, ka galvenais cīņa ar inflāciju, inflācija bija kaut kādi divi cipari skaitlis 2009. Gadā, cik mums tur bija 8. Gadā pirms vai ne, un 7. Kaut kā 14-12%. Kā mēs viņu atbalsojam, Saeima nobalso par viņu atstāšanu amatā uz trešo periodu. 18 gadus sēdēs bankā. Nu, tāpēc, ka tagad braukās Frankfurt, vai ne? Viņš ir arī Eiropas centrālās bankas valdē, līdz ar to visi šie te... Nu, kurš vainīgs? Kas viņu ielika? Nu, paklausies, mēs paši ieliekam un tad sakām sazverstības, mums tur baigi izčakarēja, vai ne? Tev visur ir interesi, tev visi grib būt ātri bagāti, strādāt negribās, vai ne? Nu, pats saproti. Un ar visu to mēs dzīvojam, ļoti, es uzskatu, ļoti labi. Un tu vēl runā pa nevienlīdzību. Nu, piedod mani, jā, laukos, tā anekdote, ka viens zvana pa mobilo telefonu otram, ka viņam grābeklis salūs, tas simtslatnieks, tagad, paldies Dievam, tas ir likvidēts. Viņš ir kāds salūs, otrs saka, nu, turies, kamēr var, es tev jaunu atnezīšu, jā, jo viņam salūs grābeklis, viņš vairs dzēru man jau nostāv, pieturēties pie tā. Paskaties, kas laukos notiek. Dabūja kaut vienu strādnieku no tiem, kas uz īri nav aizbraukuši. Jā, jā pa to es... Kāda vienlīdzība? Aleksandr, pa to es tev taisni gribēju teikt. Mēs varam šeit stimulēt ekonomiski, dot aizdevumus un ko. Šeit vairs nav kam strādāt, jo lai ražotu, lai kaut ko darīt, ir vajadzīgs smadzenes, izglītība, materiāli, pieredze, nu, zināšanas, nu, viskas.
nākošais, kur mēs liksim visu to, ja saražosim. Eiropai nav vajadzīgs absolūti, lai mēs kaut ko te ražotu. Tāpēc arī tika nolikvidētas. Pasties, šī pati Ignalīnas atomelektrostacija, viņa varēja strādāt un strādāt un strādāt. Nē. Viņi bija jānolikvidē, jo Ignalīnas atomelektrostacija... Rekal, mēs nolikvidējam Skotijā kokzaģētavs, jo mūsu koki bija lētāki un tā tālāk. Jā. Tā kā Eiropa, mēs paši esam Eiropa, tur jau viņi savastarpā cīnās. Bet man tad uzreiz ir cits jautājums. Es tomēr uzskatu, ka tie 50 okupācijas gadi, mēs vakar runājam par tiem latviešiem, kas gāja vidusskolas Ulmaņa pēdējos gados un pabeidza universitāti, vai nu 44. Gadā, vai teiksim Vācijā, jā, un pēc tam pārcēlas uz Ameriku, tu pasties, pie Boeingiem, vieni latviešu uzvārdi, Apollo programmā, jā, paskaties, vieni latviešu inženieri, teiksim, mēnes apguve, militārās raķets, Minetmen, Saturn, jā, dzinēji, dzinēju raķešu tehnoloģiju un raķešu degvielu izstrādes, latviešu ķīmiķi. Jā. Latvijā bija pasaulē viena no slavenākajiem ķīmijas skolām, Valdens Osvalds, nu, neteresim laiku, teiksim, 47. Gadā, 45. Gadā aizbrauc 80 vai 90% prom. Kāpēc viņi neviens nav nodzērušies? Viņi visi, profesori, viņi, paskaties visur, tu, lapi, teiksim, pie Poršas, Anatols Lapins, jā, tu nevari atrast nevienu nozari Amerikā, Kanādā, Austrālijā, Lielbritānijā, kurā nebūtu vadošais amatos kaut kādi latvieši, vai ne? Jā. Līna nodzerās. Latvijā katrs trešais, jā, laukos, ak tu dievi, nu tāda nelaime viņam, zini, viņš sēž, dzer tur to savu aliņu lāžu stiprināto, vai ne, nestrādā. Redzi, te ir tā atšķirība. Tu nevari norakstīt, un ja tā amerikāņu sistēma būtu tik sapūvis, kāpēc tie cilvēki visi tik lietišķi, jā? Es nerunāju tad par to jaunam, tur, protams, arī tā izglītības sistēma, liberalizācija augstskolās, viņi 70. Gados mainīja, bet es runāju par to paudzi, kura beidza Ulmen laikos vai Vācu laikos augstskolas, un kur uzplaukums bija 50. 60. 70. Gadi, jā? Jā. Visur. Pie Werner von Brauna, pie raķešu tehnoloģijām, un arī Reigana šajā zvaigžņu karā ir milzīgs latviešu inženieru nopelns, vai ne? Un tagad atceries, cik 14 Messerschmitt savāca un aizved uz Bavārijus Garmisch Partenkirchen 4. Gadā 14 latviešu konstruktors ar Irbītu priešgalā. Irbīt uztaisi, Kārs Irbīt, pirmo vertikālās pacelšanas lidmašīnu dabūja Kanādas aviācijas balvu, jā. Un nodzīvi līdz 94 gadiem tur grāmatas saraksti un profesori, jā, nu simtos. Un nevienam, nu, nodzērās, bet tur desmitos kaut kādi, jā, starp šiem simtiem tūkstoši, nu, daži desmit ir zinām. Nu, viņš bija talantīgs, nu, diemžēl nodzērās, jā. Un kas mums notiek šeit, vai ne, un vaimanāšana, un nepārtraukta, zinu, nevienlīdzība. Tur nekāda nevienlīdzība nav, visi dzīvo labi un visi bagāti. Protams, pēc tam ir tas, ko es tev piekrītu. Es arī nevaru paskaidrot, kāpēc, teiksim, Berklijā. Tur parādījās visi šie Frankfurtas skolas marksisti, kas tur sabēga no Amerikas vai ne, pēc otrā pasaules kara un kļuva par profesoriem, un tad jau radās šī trešā ģenerācija, kā mēs sakām, tad visi šie Kārļi Streipi, kas tagad ir Latvijas universitātes piepildījuši, jā, kreisie marksisti un kultūra marksisti, un pats zini, par ko tagad netērēsim laiku par šīm tēmām, jā. Bet visa tā 60. 70. Gadu inženieru paudze, bija milzīgs iespaids tieši latviešu zinātniekiem. Visi bija konstruktīvi. Tātad es uzskatu, ka tomēr tā padomju skola, nu, pēdiņās, jā, tas dzīves veids, tā bezatbildība, vai arī, un tu redzi, ko nozīmē vienlīdzība. Visi vienlīdzīgi bija nabadzībā. Kāpēc tagad būtu vajadzīga kaut kāda vienlīdzība starp dzērāju, kurš neko negrib darīt? Vai, piemēram, mums ir pseido demokrātija, jā, viena balss, ir augstskolas profesoram vai kaut kādam zinātniekam tur kvantu fiziķim un vienu balsi bomzim, kas ir stacijas tunelis, un kas imitē, ka viņš ir tur invalīts un diedelē naudu, jā. Un tad viņš ies un nobalsos, vai Latvijas zinātnieki vajag vai nevajag. Pa kuru programmu tad viņš balsos tev saimas vēlēšanās? No, kāda vienlīdzība, es nezinu. Aleksandra, realitāte ir stipri skumīgāk un ne tik spoži, kā tu man to bildi zīmē. Redzi, pie padomijas es arī starp citu audzēju puķītes. Es vienā gadā vien nodevu 66 tūkstoši īrisu saknītes, kuras caur Siguldas dārzkopības biedrību aizveda uz Krieviju. Katra bija rubulu gabalā, 66 tūkstoši. Tas nozīmē, pa šīm saknītēm vien es varēju nopirkt 10 žiguļus. Saproti, bez mazākām problēmām, ko es arī izdarīju. Tā, tagad es saņemu 156 latus pensiju.
kuru es praktiski atdodu pa telefonu sarunām dzīvokli un ēst vairs nav ko. Tad meklēju dažādus gadījumu darbus, jo nevienam nekur nekas nav vajadzīgs. Manām smadzenēm nav praktiski pielietojuma. Un, ja es nebūtu tik vecs, tā teikt, tad es arī varbūt dotos prom tur, kur darbu un smadzenes novērtē. Bet man vienkārši šeit nav ko darīt. Diemžēl. Pa laukiem nerunājot, nu, ko laukos es varu izdarīt reāli. Man tur kaut kur pie saldus, manai mammai, kaut kādi 5 hektāri skaitās zeme. Nu, ko es tur varu izdarīt? Es nevaru aizbraukt, es autobusu biļeti nevaru nopirkt, lai es līdz turienai aizbraukt pat. Nodokli nevar samaksāt, kas tur ir burtiski arī nekāds, tur nav kaut kādi tur 60 lati gadā vai cik. Nu, un ar to arī visas spēlītes beidzās, par ko mēs šeit runājam. Es neesmu nedzērājis, nepīpētājis, visu mūsu strādājis, jā, visu laiku domāju. Jā, bet es tev domāju... apvienēšu, nu, jā. Tev nav jābrauc, tad tev ir uz turienu jāpārceļas, un tu pats pareizi. Te pašā laikā ir simtiem piemēru, kur pārceļās no Rīgas cilvēki, kas nekad nav bijuši ar laukiem nekādā sakarā, un piemēram, uzsāk ražot, viena ražo kaut kādu izdomā Valmiermuža šalu, otri izdomā kaut kādu citu alšķirni, trešie ražo sīdru, ceturtie ražo, es biju Kalnciem tirdziņā, es tev pateikšu, mums ir vairāk kā pārsimts jau uzņēmumu pieregistrēti, kas ražo vietējos vīnus, sidrus, dažādus, nu, dzērienu paveidus, ja, kuriem ir oficiāls, un kuriem iet ļoti labi. Tātad var atrast kaut ko. Nu, un pabeigšu vienu lietu. Man, es esmu nonomājis, man arī neliels zemes gabals vienam bioloģiskam zemniekam. Jauns puika, Zin, ko viņš ražo? Viņš savu nišu atradis. Viņš ražo šitās te smilkšķērkšķu ogas. Un kāpēc? Jo viņas liek klāt visiem ievārījumiem, viņu trūkst, viņš vienkārši ir izpētījis, ka tā niša, jā, uztais talks, tā kā jānovāc ir rudenī tās ogas un dzīvo ļoti labi, ka bio zemnieks saņem subsīdijas no Eiropas Savienības. Tā kā atkal, jā, ir dažādi veidi, ir simti, jā, Nav sociālā vienlīdzība, tev neviens neko negarantē, bet tev ir simtiem veidi, kā kaut ko atrast kādā veidā. Un ja tu saki, tu varēji nopirkt 10 žiguļus, vai tad viņi bija labāk tie 10 žiguļi par vienu lietot Mercedes, ko tu var nopirkt pa dažiem simtiem eiro. Zini, un tā viņš ir labāks. Zini, bija labāks. Tos, ar tos žiguļus es nobraucu vismaz 1 miljonu, 2 miljonu kilometru, un es nereizi nesēdēju, bet to Mercedes vai to lielo BMW, ko es braucu, es Jā. Viņam neko vairs pats nevar izdarīt. Viņa eksploatācija šim, es pat tiem 100, un viņš maksā tikai pat to 100, 200, 300 latus, pateicoties tikai tam, ka viņa remonts un uzturēšana tagad maksā vismaz 1000 mēnesī. Ar žigulīs man praktiski izmaksāja kapeiks mēnesī, un braucu un skrētā bija lietošanas vērtība. Bet šīs mašīnas nav vairs lietošanas vērtības, sēdi kā muļķis, velc uz servisu ar visiem tiem noteikumiem, ar visām tehniskām apskatēm, apkopiem un visu pārjo, es vairs viņu nevaru lietot. Tātad velosipēds vēl ir palicies, tu zini, bet drīz jau arī to mums ir piežmiegs, un nekas netiks uz ielas. Labi, nu tad varbūt uz Labi. Šīs nots arī beigsim, jā. Labi. Bet, visi, bet tu piekrīti, ka visi mūsu pašu rokās, mēs nevaram rādīt, ka tur Amerikas centrālā banka vai federālā rezerves sistēma sabojojas mūsu dzīvi. Nē, viss nav mūsu rokās, ir, protams, ļoti daudz, es nebūtu tev neiebilst, ja, kā jā. Tu redzi, es vēl dzīvs, esmu un spirinos un izmisīgi cenšos un daru, ko varu, viss visādi, bet tu zini, Godīgi šajos laikos, es domāju, ka es pie šīs te banku un naudas zelta buļļa, zelta teļa varas, kuru tu var apskatīties tur tie rietuma bankas otrajā stāvā augšā, kurš valda pa to pasauli. Es domāju, ka mēs patiešām esam šo iznīcinamo lopu barā ieskaitīti divkājai no. Un mums te maskas spīd, mazliet viņi mums ļaujte tā palēkāt, nu palēkājiet buciņ, gals jau jums būs tāpat. Es ļoti rūpīgi arī sekoju visām šīm te, nu, jaunajiem, kuri cenšas, jā, viņš uztaisa, viņš naudu aizņēmies, viņš ir uztaisījis projektu, viņš dabon tur to Eiropas naudu, bet atkal Eiropas naudu dabon, kā te bija akadēmiķis Kalviņš, man viestos Radio Merkur gaismas pili, un viņš arī teica Eiropas naudu, tikai to, ko viņiem vajag, tas, kas viņiem noderīgs, lai mēs attīstītu šeit zinātni un mēs ražot paši priekš sevs, tur vairs nauda nav. Tā lietas un spēle ir atkal vienos vārtos. Un nav tik vienkārši un tā, kā mums gribētos, un lai būtu priekš mums, tas ir priekš viņiem, viņi šeit ir saimnieki. Tieši tā kā uz šī te John Perkins grāmatas vāka, kur uzzīmēt Latvijas kontūru karte, ekonomiskās slepkaus grēksūdze,
pārdots ar sarkanu, ja praktiski. Pat tiem pašām zemes platībām neiedziļināsimies tagad paskaties. Zviedru pensiju fondu pa tam kapeikam, cik mums tā zem te maksāja, tas ir pa kapeikam pret viņu algām un viņu tiem ienākumiem salīdzinot. Tad viņi nopirkuši 100,000 hektārus uzreizi un mums vairs nav pat dzīves telpa palikusi. Tā kā man ļoti patīk tavs optimisms un tā cerība. Nu pasaka man vienā divos teikumos, raidījuma noslēgumā, ko tad mums darīt, lai mēs patiešām vēl 2020. Gadā šeit runāt latviešu valodā, būtu latvieši, lai mēs šeit izķeprotos, lai kaut ko tā, visu tā Jā. Īsi. Ir ļoti vienkārši, nevajag neko izdomāt, paskaties, kam ir piemēri, kas piemēram, piegādā to rūteru, sorākulam, vai mums ir tāda firma, ka mikroteks, jā, latviešiem tur kārkliņš, vai mums ir saft tehnika, vai ja ne, mums ir spējīgi uzņēmumi, kuri iekaro pasaules tirgu bez kaut kādām problēmām, un nevis Eiropas, bet tieši latvieši, piemēram, piegādā Indijai, piegādā Ķīnai, jā, dažādu šos te. Ir ļoti vienkārši, ja mēs paskatāmies, Latvijā cik piešķir, kur arī Brisele to nenosaka, tehnoloģijām un zinātnēm mums ir no iekšzemes koprodukta 0,7%, Igauņiem ir kaut kur 2,7% šobrīd, Somijam ir 3,5%. Ja? Ja mēs divkāršotu zinātnēji, tad mēs Igauņus nenoķertu, ja mēs trīskāršot, mums būtu 2,1%, ja mēs četkāršot, tad mēs Igauņus noķertu, ja mēs pieskāršot naudu zinātnē, tad mēs noķertu Somus, teiksim, tikai nu, pēc finansēm, kur paietu gadi. Tas, ko tu sāki, es tev pateikšu vienu lietu. Paskaties vidējās algas nozarēs, informācijas tehnoloģijas, kāda vidējā alga pašreiz ir? Nu, man tev grūti pateikt, bet es domāju, ka kaut kādā 800 lat varētu 1500 būt. Eiro. Nu, drusku vairāk, eiro. Jā, jo lat, 800 lat ir vairāk, 1140, tad apmēram pašreiz ir 1400-1500 eiro. Jā. A kas skolās notiek? Cik ir gatavi kārtot normāli, teiksim, fizikas vai matemātikas eksāmenu? Jā. Fizikas eksāmenu kārtoja 700, jā. Jā. Un no viņiem vēl nenokārtoja liela daļa. Jā. Nu, tad saprot, ja es negribu te vērsties ne pret politologiem, ne sociologiem, bet ja es redzu, jā, ka simtiem cilvēki grib iet studēt komunikācijas, kur mums varbūt 5 vai gadā, un tai pašā laikā mums trūkst jau divkāršā vai trīskāršā apmērā mums trūkst informācijas tehnoloģijas speciālistu. Un kas tev ir jāzina matemātika? Ja tev ir jāpiepūlās skolā drusciņi. Fizika, matemātika, ķīmija, tās ir nākošās. Un kas ir latviets? Latviets nav konvejeru cilvēki. Kāpēc mums ir bobslē labi sasniegumi pasaulē? Ar mazu naudu. Kāpēc mēs konkurējam ar amerikāņiem un ar vāciešiem, kuriem miljoni tur tajos pētījuma centros? Tāpēc, ka latviets sēž tāpat kā VFA, ja? Un izdomā, kā uztaisīt. Kā uztaisīt skeletonu ragaviņus, kā izdomāt šito, tas nozīmē, ka ja tu viņiem dosi trīsreiz lielāku naudu, tev būs trīsreiz lielāku, nu, varbūt trīsreiz lielāku rezultātu nebūs, varbūt pusotreiz lielāku rezultātu, bet es neredzu citas iespējas, kā nelielu uzņēmumi, inovācijas, tehnoloģijas, programmatūras, iespējas ir bezgalīgi šajās te lietās, šajās nišās, ja, kur mēs varam strādāt, un tā ir Latvijas nākotnē. Plus, viss tas, ko raksta Latvijas bokalders. Tev ir dabīgie produkti, tev ir dzeramais ūdens, tev ir lauku zeme, tev ir bezmaksas, jā, piens un gaļa praktiski, nu, savām vajadzībām, vai ne? Un tur ir tas atrisinājums, man liekas. Kurināmais bezmaksas, kas tev te krīt? No koka galiem zina skujas, ko tu vari pārstrādāt un šķeldi, un kura sapūst miljonos kubu, jā, tad tikai problēma ir smadzenēs. Jā, Aleksandri, tam man gan jāpiekrīt, ka problēma ir smadzenēs. Un tā kā latviešu genofons ir sabojāts tādā mērā, pateicoties visām šīm izvešanām, šiem kariem, kuri gājuši uz vienu pusi, uz otru pusi, akal apakaļ un akal nīcināt, un, protams, iznīcināt ir tie gudrākie, labākie un tie, tāpēc laikam mums arī tik grūti iet, ka latviešiem ar smadzenēm ir ļoti, ļoti, slikta situācija. Par to liecina arī šī fizikas un ķīmijas negribēšana mācīties, jo tu teici piepūlēties tur matemātiku un pamācīties vai ko. Tu zini, es matemātiku un fizikas skolā zināju uz priekšu jau nākošās klases kursu es zināju, jo man patikās un es jau sen visu biju izlasījis un mācīju. Man nevajadzēja pat mācīties, es skolotēm varēju teikt priekšā. Bet tu zini, tagad ir otrādi. Es skatos uz savu mazdēliņu, skatos uz citiem, zini, tas ir vienkārši izmisums, ka 9. Klases beidzis 17 gadus vecs puisis nāk mācīties pa elektriķi un tu nestādies priekšā
viņš 42 nemāk izdalīt ar 2, jo viņš nezina, kā jādala ir skaitļi. Kāpināt, viņš domā, ka tas ir pa trepēm kādu likt kāpt. Es viņam saku, vai tu zini, kas ir kapināšana, tas ir izkapti kapināt. Viņš saka, nu kādu kapos aprakt. Viņš nezina, kas ir horda, bisektrise, sekante, sektors, leņķis, sīnus, kosīnus, tādām gudrām lietām nemaz nerunājot. Viņš ir pilnīgs profāns, jā. Un viņam, es domāju, ka spīd vienkārši dabūt kādreiz elektrību, ar elektrību pa nagiem tā, ka viņš arī tur paliksies un tas būs atrisinājums. Bet cerēsim, ka visi tādi nav un teikšu paldies Aleksandram Kirštēnam par šodienas jauko raidījumu, par cerībām, kādas viņš iedomājas un cer, ka šeit pie mums viss nokārtosies. Es arī gribētu tieši tā cerēt. Teikšu paldies mūsu klausītājiem par uzcītību. Paldies tev, Aleksandra. Paldies un baudam vasaru, kamēr siltās. Jā, tieši tā. Un uz sadzirdēšanos mūsu nākamajos Gaismas pils raidījumos. Atkārtojums šim raidījumam būs svētdien pulkstens pusē 10. Līdz pusē 12. Paldies vēlreiz un uz sadzirdēšanos.